Labdien, sveicināti! Tas notiek ar azartspēļu regulēšanu. Čau! Šīs nedēļas Saeimas darba kārtībā iekļauts jauna azartspēļu likuma projekts. Kopš vakardienas tas izraisīs Tautas partijas un Jaunā laika konfliktu par to, cik tālu šī sfēra jāregulē valstī un cik tālu pašvaldībā. Pēc kādiem kritērijiem un kam jāatļauj vai jāierobežo azartspēles? Diskutēsim šovakar, kas notiek Latvijā. Mēs esam tagad savā brīvā zemē. Tā zeme ir mūsu, tā valsts ir mūsu, viņas nākotne ir mūsu. Mums ir bērni, tas esmu Latvijā. Mīļā zeme Latvijas brīvā! Tad ņujorkieši zina, kur ir Latvija un kas ir Kristaps Porzē. Es esmu Latvijā, kas ir 5, ja esi Latvijas. Cipies, ja dejo, Latvijā! Andriņam, Biedriņam! Mīlu Latvijas, mīlu šo zemi! Es paisu pārpīpējušies jaunieši, sarūpām un tālām piesprādzēti. Protams, būs arī pārpildu spēlu Joker. Ir 25. augusts, lietaina diena. Un sastrāgumaina diena. Sastrāgumaina diena, kas norāda, ka Rīgā kaut kas nav kārtībā, vai ne? Rīgā ir sastrēgumi, Rīgā brūk mājas, brūk ceļi, uz ielām cilvēki nelaimīgi, visi bomži dzer un, nezinu, staigā pliki un narkomāni visu laiku. Narkomāni un visi slikti. Un šodien man viena draudzene uzrakstīja ziņu Facebookā. Ivar, sveiks! Par ko jābalso? Un es nezināju, ko viņai pateikt, tāpēc esmu savācu šeit divus fantastiskus jaunos politiķus, ja jūs var tā dēvēt. Ja ir sarakstā, tad man liekas, cits izvēles nav. Ja ir sarakstā, tad jūs esat politiķi, politiķus dzīvi. Igors no progresīvajiem attīstību par? Jā, attīstībai par progresīvie kopīgais saraksts uz Rīgas domi. Jā, un Krista, nevis Kristers, kas ir viens cits mūsu draugs, bet Kristaps Gulbis. Čau. Jā, tieši tāpatās, un esmu no Nacionālās apvienības un LRA kopijā saraksti. Safe. Nu, sveiki, Džeki. Kas jūs tādi esat? Nu, kas noteikti? Kāpēc jūs esat izvēlējušies būt par politiķiem? Jā, tad man sāk laikam. Vienalga. Nu, principā tā ir tāda vēlme kaut ko izmainīt pilsētā un padarīt to labāku citiem cilvēkiem, ja tieši mēs runājam par Rīgas domi. Un tās problēmas jau ir bijušas visu laiku, par kurām visi ir tā kā runājuši. Un tagad ir bijusi vienkārši iespēja kaut ko izdarīt lietas labā. Sākās ārkārtas vēlēšanas un es nolēmu piedalīties. Pats esi rīdzinieks, jā? Pats esmu rīdzinieks, jā. Dzīvoju, nu, šobrīd Maskačkā. Jā. Un jā. Un precīzo adresi varbūt? Precīzo adresi? Varbūt bez precīzās adreses. Ja kāds ziedus grib nosūtīt. Mums tāpat neviens īsti neklausās. Vai ķieģeliemas. Rakstēt man DM. Jū. Un mums tāp 36 un 103 varētu būt kaut kur. Kas tad? Adresa 36 un 103. Kodas Rīgā viegli uzminēt, tur pasties, kur tur vairāk. Jā, tur tas četrinieks ir izblāvēts. Kodu problēmu mēs saplēmēsim šodien. Kodu problēmu, jā. Un Kristap, kā ar tevi? Tu esi rīdzinieks arī? Jā, man arī, nu, tā īsumā, tas mans stāsts ir to, ka arī esmu rīdzinieks, jā, pareizi tev ir, un esmu dzīves augu šajā pilsētā, un šīs, tomēr tāds arī manas mājas un vieta, ar ko es gribētu savu nākotni saistīt, un tāpēc es personīgi uzskatu, ka katram jaunietim, ieskarot man ir kā pienākums tomēr arī ieguldīt savā nākotnē, un šis arī viens kā veids Rīgas domas ārkārtas vēlēšanas ir, ka varbūt es varu dot savu pienesumu. Kas ir? Ārkārtas vēlēšanas. Kāpēc ārkārtas vēlēšanas? Ārkārtas vēlēšanas. Backstory. Kāpēc ir ārkārtas? Jo mūsu klausītāji ļoti zem IQ. Viņi ir jauni un viņi īsti nezin, kas notiek apkārt. Īstais stāsts ir ārkārtas vēlēšanas ir tāpēc, ka netika miskasts normāli izvests, bet jūs varbūt varat pilno stāstu pastāstīt. Bērndās, to jūs jau gan jau zināt. Arī ir tās rindas bērndāzā. Nu, nē, bet tieši tas bija iemesls, kāpēc Saeima atlaida Rīgas domi, bija tāpēc, ka bija nu, šis skandāls, vai teiksim kā, ka nenotika pareizi un visa miskašu izvešana. Man liekas, sanāk. Kas tur notika? Kas tur bija beigās? Mēs bez domas tagad esam visi. Nē, nu, kā mūsu pilsēta var darboties? Nē, Ušakova aizina, bet saskaņa jau palika. Nu, gods kalpot, Rīgā jau palika. Labi.
Nu, kas tagad notiek? Nu, tad, ok, sākam no sākuma, vai ne? Pagājušajā rudenī. Tad uz pāris vārdos, pāris vārdos. Tiešām bija problēma ar atkritumiem, tad notika balsojums par Rīgas domas atlaišanu. Un pēc tam tika noteikts vienkārši ārkārtas vēlēšanu datums, kas sākotnēji bija februāra beigās. Mm. Un pēc tam tas tika tur pastums dažādos veidos, juridiskos, nejuridiskos, visu visādi. Bet Covid, jā? Viņā Covid vainoja, vai ne? Jā, no sākuma tika pastums no februāra tad uz martu, tad sākās Covid, tad pastumu vai ne uz maiju, tad uz jūniju, un tagad mēs esam augustā. Un izskatās ļoti cerīgi, ka nebūs vēl vienu pasumšanu uz priekšu šīm vēlēšanām. Nu, un tad cenāk tā, rīt, kā... Nāk, jā, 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 tūlīt. Rītdienas, starp citu, var jau nākt balsot. Kādi no jūsu partijām soli kaut kādu digitālo vēlēšanu sistēmu ieviest kaut kādu, nezinu, varbūt blockchainā vai kaut kā tādu? Starp citu, es dzirdēju no, tieši no Nacionālās apvienības kaut, kas, kaut ko šādu runāju pie Domburt, ja bišķiņ pieminēja. To personīgi varbūt, kā tas ir realizējams un cik tālu tur kādā blockchainā vai vidē to darīt, es nevarēšu vairāk komentēt, bet tādās jau mans personīgais viedoklis arī tomēr, kad es piekrītu, kad ir tā varbūt nogurdinoša, ne katrs ir spējīgs paspēt sev atbrīvot vesels tur stundu no dienas, lai ietu katrs savu tuvāko tur varbūt iecirkni, vai dažbīd arī ir bijis tā, ka kaut kur vispār Rīgas otrā galā atsūta vēstulē, balso tur, un nesanāk, ka nu, es arī uzskatu, ka varbūt nu, lēnām ejot uz e-vidus arī būtu ērtāks veids, kā to darīt. Gan jā, jā, gan jā. Ja tu nevajadzēji būt baigi grūti, ir jau tie e-parakstēmiņas kaut kā var ielgoties un nospēst to pogu. Kas jā, tāda arheiska metoda, vai ne lapiņas mēs teikšu. Jā, jā. Nu, bet no otras puses ir drošības riski. Un es esmu pieteikam futuristisks cilvēks, bet man liekas, tur ir vēl tāls ceļš ejams līdz tādām drošām tiešām elektroniskām vēlēšanām. Kuriem interesē Latvijas vēlēšanas? Kurš gribētu? Nezinu, varbūt kāds saskaņas hakers. Starp citu, šodien mums nav saskaņa pasaukt, jo mums vienkārši nepietika mikrofonu. Nē, viņa fakien atcēla, ko tu diras, mēs viņiem prasījām, viņi nāk, viņiem tāds, mēs būsim. Tā viņi uzzināja, ka būs čalis no Nacionālās apvienības, viņiem tāds šis vecīt. Savijās, uzreiz. Bet jā, nu, šoreiz ne. Es zinu, varbūt jāapskaidro klausītājiem izvēlēto viesu, varbūt tā kā, nu, kāpēc tieši attīstībai par un NA. Jā. Nu, man liekas, jā, nu, pirmkārt, nu, es nezinu, ko mēs ar saskaņu varam baigi runāt, vai ne visiem, tīpaši jauniešiem gan jau apnicis, vai ne, man liekas, interesē, kas ir, kas tās nākamās partijas. Nu, esam arī vairāk tā latviešu kultūras cilvēki. Jā, un, nu, kas vēl ir, teiksim, ir visu kaut jaunā vienotība un ZZS, bet, man liekas, tādā, nu, jauniešu vidū, nu, tas vismaz varbūt atspogļo kaut kādu tādu bišu kreisāku un bišu klabējāku pusi politikas, un tad, nu, varbūt tas tāds balanss, ko var divos viesos ieturēt, lai nav vesels barsta cilvēku. Jā, tad ir 15 kandidātu saraksti kopumā, pieteikt Rīgas domē, vai ne? Es pareizi fakts. Pareizi. Un ļoti daudz partijas ir pieteikušās attīstību par progresīvie, jaunā konservatīvā partija, kuras visu laiku redzu, tā viņu dāma tiek reklamēta uz reklāmas stabiem, man liekas, viss neizteiksmīgākā reklāma, tur vienkārši viņa kodā uzvalkā un tā kā, ko tagad, kas man ir jāpaņem no tā. Es vispār neesmu reklāmas, ne, kaut kādas esmu, bet mazāk pamanu, kā agrāk reklāmas, jā. Agrāks viņas redzēja skatus tur. Jā, tad Nacionālā apvienība, kur ir apvienojusies ar reģionu apvienību, laikam šim tieši tā pareizi vēlēšanām. Jaunā vienotība, un tad arī pārējā vispirms centra partija, rīcības partija, tur kaut kāds Nacionālā savienība taisnīgums, šitie labi, kuram taisnīgums ir rakstīts kapslokā. Kas ir Nacionālā savienība taisnīgums? Tā pavisam īsti teikt, ka ja mēs esam Nacionālā konservatīva Nacionālās apvienības, tad es varētu raksturot tā pavisam teikt korekti, ka Nacionālā savienība taisnīgums ir jau mazliet tāda ekstrēmāka, galīgi nacējāki. Nu, varbūt es neizmantu tieši to vārdu, bet nu, arī mēs mazai tur spridzinām visu, mums nekas nepatīk. Un, jā. Ko viņi gribēja uzvaras piemineklī, uzspridzināt? Es šķiet, ka tas ir jā, tā ir viena no viņa galvenajiem programmas mērķiem ir uzspridzināt pieminekli un izveidot Rīgas personīgo banku, jo es vairāk neko viņiem īsti neatsdzirdējis. Viņiem arī nav nekāda dzimuma paritāte, tur ir laikam 8 vīrieši. Jā, jū. Tad stāvti, viss tā uzvalkos. Es domāju prieks, ka vienmēr tā kā šitās partijas tā kā tiek arī pie tā Domburi parunāt vienmēr, un tad var kaut kāds pagājušies labi highlight. Bija ļoti interesanti, viņi debatēs uzvedās. Rīcības partija, man liekas, bija fantastiski. Bija Čels ar to sarkanu džemperi, tu atceries? Čels sarkanu džemperi. Viņš bija tie partijā, kur bija Graudiņš? Laikam, jā, man šeit, nu jā, bet katrā ziņā
tās partijas, nu, kurām ir iespējas, nu, tas būtu attīstībai par jaunā vienotības ZSNA, JKP un gods kalpot Rīgai un, protams, saskaņa. Man liekas, tās ir sanāk tās, kuras, nu, visticamāk būs ar vietām un starp kurām būs jāveido koalīcija. Un, man liekas, nu, ja es visu pareizi saprotu, visticamāk, ja nav saskaņas valdība, tad NA un attīstībai par visticamāk arī veido koalīciju, vai ne? Vai es to esmu pareizi sapratis? Nu, tā kā tas mūsu mērķis ir patiešām nākt un nomainīt esošo varu, kas ir valdījis 10 gadus. Vai? Jā. Ja tā būs lielākas iespējas mums nomainīt arī visas tikt galā ar korupciju, ieviest jaunas izmaiņas, jaunas vēsmas un tā tālāk. Un tad visu, ko, visu, ko man vajag, man vajag transportu pa brīvu. Man vajag braukt tramvai pa brīvu un tad es balsošu par tevi katru gadu vecīt. Viņš nestudē. Jā, bet 30 centi arī pa daudz studentam arī. kāds soli brīvi transportu? Kāds šķiet soli, bet jūs? Jā, es tā kā, es var, nē, mēs nesolam. Jūs nesolat, ai. Bet cik tas ir izdarāms, jā, tas ir cits jautājums. Jā. Nu, galvenais, jūs abi sola to, ka pašreizējās atlaides netiks atceltas. Protams, jā, vismaz, nu, tā kā to, nu, teiksim, jebkādām izmaiņām, kam ir jānotiek Rīgas attiksmē un Rīgas attiksmes visā infrastruktūrā, ir jābūt tā, ar tādu, nu, ar pozitīvu efektu uz iedzīvotājiem. Tu nevari optimizēt kaut ko uz iedzīvotāju rēķinu, noņemot atlaides vai kaut ko tamlīdzīgu. Tur ir, nu, tur ir pietiekami dažādas schēmas, kuras ravēt, un, nu, tur ir tā lielā iespēja, ja kāds man jautā, kur ņemsim naudu. Nu, tas ir tas. Nu, ok, bet atgriežoties tādu pie kā, ko es teicu, nu, visticamāk tā tad būs koalīcija valdība, kas liela iespēja, teiksim, iekļaus jūsu abu partijas, tātad jums noteikti ir daudz kopīgu mērķu, kas ir tieši saistībā ar pašreizējās valdības aizstāšanu, un, nu, protams, ir par korupciju un vispārējo, un tātad, nu, varbūt jūs katrs varētu pateikt, kas tieši ir slikt šajā pašreizējā valdībā, varbūt tiem no mūsu klausītājiem, kas varbūt nezin to tik klabi, un kāpēc viņas būtu jāmaina pirmkārt vispār. Nē, nu, pēc tam arī man bija šorīt tāds smieklīgs atvēri paskastīt, un man bija iemest dekšā saskaņas reklāma ar tādu skaistu sauklas saglabāsim Uškovu politiku, un man arī uzreiz tāds, nu, tur pasmaidīju, un tāds uzreiz savu jautājums, nu, vai tiešām mums ir šis jāsklabā arī, kā paši jau minējām, kad 10 gadus ir šīs, tā kā, kombinācija gods kalpot Rīgai, nu, Uškovu saskaņa ir valdījusi, un, ja nemaldos, vēl šorīt bija ziņa, kad tāds mūksa virsrakstis Ģertrūds iela atkal iebrucis bruģis, nu bāc, nu. Kā par kādu mēs varam progresu vai tamlīdzīgi runāt, ka mums tā kā burtiski ielās brūk iekšā mašīnas un caurumu. Es domāju, jā, bet tie caurumi, ko parādījušies pēdējā pusgada laikā. Arī, jā, es kad tik jūs nerokat viņu? Es domāju, jā, varbūt šī nav schēma godā. Bruņi rupučņīs. Varbūt ir kāds, kas ir pēdējā gada laikā kaut skāpi trubās leiķi, lai sākt visu brukt vai kaut kas tāds. Nu, tiešām, sāk, galvenais gan Āgenes kalnā man šķiet, gan centrā. Šausmīgi. Bet arī, jā, nu, piekrīt to, ka, nu, esošā šī vecā iekārta, tomēr arī, kā jau Igors minēja, tāpat Rīgas satiksme, kur tur, es teiktu, vairākos slāņos ir schēmas, kas ko tur kam ir apsolījis, kā darīs, ir, nu, tas viss būtu jāmaina, jārīkojās, un tikai arī jautājums, kā mēs to varam kopīgi izdarīt. Pirmā, tas ir Uškovam bija tas saglabāsim Uškovu politiku, vai ne? Jā. Tas nav kaut kāds tā kā līdzīgs teiciens, kā Trumpam, tā ir keep America no, jā, direct. Jā, protams, tieks pie varas jau, protams, saka, ka viss ir labi. Uškovs varbūt fiziski vairs neatrod šeit, bet viņa gars vēl joprojām ir šajā politikā. Nē, es esmu tā, Uškovam viņš tāds jauks lācītis šeit. Uškovs Eiroparlamentāri tagad, jā? Šiek, ka jā. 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 Sanāca sūdi, vai ne, un tad viņš aizbrauc projām un un jā. Tad, Igor, tad no tavas puses? Jā, nu, man laikam visvairāk gribā ir pietrūcis tā, ka ir pietrūkši, nu, tādas kaut kādas jaunas idejas un tādas vēlmes, uz kuriem mēs ejam. Nu, tā kā, ka, piemēram, nu, mums patiešām vajag velocēliņus. Es pat šobrīd braucu arī ar velospēdu, nu, kāpēc tas jau nav izbūvēts. Ja tu aizēji, pieņemsim katru gadu uz kritisko masu, šogad, laikam, nenotika, bet es biju vienu gadu, un tu redzi, nu, ka velospēdistu reāli ir ārkārtīgi daudz Rīgā, bet infrastruktūra, nu, tam vienkārši netiek līdzi, un tas ir, nu, tāds politiskās izvēles jautājums. Nu, mēs nākam ar jaunām idejām, ka, nu, ka mums ir jāizvēlās par labu zaļākai politikai, gājējiem, velospēdistiem draudzīgākai un, nu, cilvēkiem ar visādu veidu ritiņiem, es teiktu, jā.
Ko super, jūs nesam labi domājat par tiem riteņiem un vispārējo? Vajag riteņus vajag riteņus vai nevajag? Tā, ka nevajag riteņus, nu, protams, ka nevar teikt, lai gan personīgi es vairāk pārvietojos ikdienā ar mašīnu, arī kā Igors tikko minējis piekrīt, mums ir pietiekami daudz cilvēki Rīgā, tie skaitā tie paši jaunieši, kur ikdienā pārvietojas ar riteņiem, un mums būtu arī jāņem vērā viņu vēlmes un jāpielāgo šī infrastruktūra, kā varbūt mūsu personīgais NA bija iniciatīva, to pašu baronielu pielāgot, kā beidzot nevis tur censties sadalīt trīs daļās, kad pusi iedot tramvajiem, pusi iedot gājējiem, pusi iedot velosipēdistiem, tad beigās atkal, nu, ne īsti nevienam tā iela nav, un tu tur jau sanāk, tur, zini, grūstās, kur kad brauks tramvajs, kad mašīna, kad velosipēdis, kad varbūt mēs varētu šo vienu tomēr ielu tad līdz galam nodot šiem velosipēdistiem, tramvajiem, gājējiem, jo, jo, jo. Tas arī būtu kā varbūt tāda kā smuka maģistrāla cauri vismaz puspilsētā, kur varētu ātrāk pārvietoties. Tā man šeit labāk iela par Tērbats ielu tieši, jā. Baron iela. Viņa skaistāka ir, man tur biznesa intereses arī ir, es domāju. Mēs varam paturēt Baron ielu kā garajai. Jā, nu, mēs varam pastījies kaut kāds aptājas par to, nu, cik cilvēki tur par ko grib balsot. Un jūlijā Saskaņa bija aizvien pirmajā vietā Rīgas domas vēlēšanās, kaut kāds aptājās 33%, nu, šis pēc LSM datiem no SKDS. Kurā nevajag, vietā viņi tos jautājumus uzdod? Man nekad neviens nejautājas. Es arī nezinu. Man arī burtiski neviens nejautājas. Kam viņi jautā tos jautājumus aptājas? No idea. Es varbūt varu pakomentēt, tas sociologs, kas tā kā ir nedaudz pētījis šito, nu tur ir dažādi veidi. Manuprāt, šos viņi konkrēti veids aptaujās dzīvesvietos, pieklauvē pie durvīm. Nu tur, teiksim, tādā intervālā katras trešās durvis paņem, pieklauvē ir. Vai arī iespējams viņi veids arī telefona intervijas sakarā ar Covidu, es pieņemu, tas arī būtu drošāk. Un ja ir internetu aptaujas, tad to obligāti norādu. Ja pie manis nekad neviens nav klāvējis. Es neesmu dzirdējis, ka man kādam čomam būtu pieklāvējis pa durvīm. Nekad nav dzirdējis. Es nezinu, no kurienes nāks. Tas sample size jau noliek dienas beigās ir ļoti maz. Piemēram, jā, šeit N ir 556. Tas reāli nav vispār nekas. 556 cilvēki ir tā kā Rīgā, principā, tika aptaujāti. Nu, teiksim, tīri no tādas statistikas viedokļa, ar to pietiek, es varu teikt. Nu, jā, tas ir atkarībā, kā tu izvēlies. Un, nu jā, tās izvēles ļoti svarīgi. Ja teipa vienu rajonu katras duras, teiksim, tad jā, tad tā jau ir problēma. Mežaparks vai Ķengraks. Bet nu, mēs jau zinām, kā ar tām aptaujām, vai ne, arī 2016. Gadā Nate Silvers, gods, nu, karoču, visi kļūdījās par tām aptaujām. Viņas nav nemaz tik skaidrs. Jā, jācer, ka nebūs mums, Saskaņa, Trumpa fenomena paraus, ka tomēr klusais vairākums vēl projām to vēlas. Jā. Un tad jūlijā bija 33% Saskaņai, 23% bija attīstībai par un 8,6% bija Nacionālajai apvienībai. Tagad ir bišķi pamainījušies augustā rezultāti un attīstībai par ir pirmajā vietā jau tad uzkāpus pa vairākiem procentiem. Attīstībai par progresīvē. Progresīvē, jā, protams. Jūdos nedaudz iespraudu. Jā, es vienkārši visu laiku jāsaka tie pilnie vārdi, tas ir vēl NA Latvijas. Es varu teikt AP Pro. AP Pro. Okay, AP tas, Pro. Tas izklausas pēc jau kaut kādu... Firmas, jā, pēc firmas. Loģistikas kaut kādas firmas, ko League of Legends prikot. AP Pro, jā. Bet jā, nu, mūs klausītājiem pasakot, jā, Igors tieši nāk no progresīvo spārna šajā partija apvienībā, un, nu, pirmkārt arī jau pati attīstībai par ir partija apvienība Latvijas attīstībai un kustība par. Tā kā, nu, var redzēt to, ka visas šīs vēlēšanas ir tāds, nu, arī... Nacionāla apvienība ar Latvijas reģiona apvienību, tas ir tāds, nu, tiešām komandas apvienojas un visticamāk apvienosies vēl ar tādu, nu, kopēju mērķi. Jā, ja domāju, es tev būtu jāsauc, ko, tā kā pilnējas Nacionālās apvienības vārds katru reizi, jums būtu kaut kāds visu Latvijai, Tēvzemē brīvībai, LNNK, Latvijas reģiona. Tas ir salīdzinājums. Un tagad jaunie dati ir tādi, ka uzdod jautājumu, ja rīt notiktu Rīgas domas vēlēšanas un cilvēki saka tādi 15% balsot par AP Pro, 14% balsot par Saskaņu un 7,7% balsot par Nacionālo apvienību. Tad esat izvirzījušies priekšā pēc statistikas. Kā jums liekas, kas jums deva šo kaut kādu pēdējo būstu? Tas visas 101 reklāma. Jā, nu, jo principā pēc procentiem Saskaņa ir kritusi no aptuvenī pa pusi, kas ir diezgan liels daudzums. Tagad ir cits jautājums, bet viņi ir nokritusi. Jā, nu, tas ir arī, es to teiksim, es redzu runājot ar cilvēkiem ielās, nu, ka viņi patiešām... Pēc tā kā runāja ar cilvēkiem uz ielām, tā kā mums ir, prasa, teiksim, ko tu par man domā. Jā, mēs tā
bijām gājuši, es runāju tiešām ar cilvēkiem uz ielas, mums ir atsevišķas telts dienas, mums praktiski sanāk no 5-6 reizes nedēļā šo visu pēdējo augustu bija un pirms tam arī iepriekš. Un principā es runājot ar cilvēkiem, es jūtu viņos tādu entuziasmu, nu, gan par Mārtiņu Staķi kā topošo mēru, gan arī par mūsu visām idejām, kuras mēs tiecamies realizēt. Un, jā. Ja jūs varēsiet sadalīt abi divi, ja to sili, ja jūs iesiet viņus. Jūs jau kopā būs jāsēž, vai ne? Lai jūs uzvarētu beigās to pastāvošo varu. Nē, nu, par sils dalīšanu es tur domāju, ka mums nebūs nekas tur jādala, bet to, ka es sastrādātu komandā, es domāju, nu, kā ir pierādījusies arī ir Saimā un valdībā, kad gan attīstībai par gan atsalpienību spēju sadarboties, es domāju, ka arī Rīgas domē tas pats būtu iespējams. Kā jums šķiet, ja attīstībai pārpro spēlēt tautsbumu pret nacionālā apvienība, kurš uzvarētu? Es teiktu nacionālā apvienība. Man šķiet, ka nacionālā apvienība uzvarētu. Jā. ZZ čempionātā piedalītos? ZZ čempionātā. Tā vajadzētu uzvarētājs noskatīt. Bet bija tā kā pirms vēlēšanām, bija pa LTV 1, bija kaut kāds ķipā... Tagad ir moderni tie escape roomi, un tad katrai ķipa tur, ko partijai vajadzēja, ko es no escape roomu tikt ārā. Tur jauni cilvēki jāsūt, veci cilvēki būs. Jā, bija kaut kas tāds, pirms pagājušajiem atceros. Bet jā, par tām pašām progresīvo reklāmām, man viņas ir nokaitinājušas, teikšu godīgi, Facebookā. Man visu laiku uzlec kaut kāds tas Mārtiņš, un viņš kaut kā tur mauc, ķipa, o, paskaties, Viļņā ir tik labi, a mums ir tik slikti. Paskaties, reku, Amsterdamā ir tik labi. Un kāpēc mums ir slikti, ķip? Un tā kā visu laiku šitais tons, tā kā citur ir labi, mums ir slikti. Kāpēc tā? Kāpēc tā? Nē, un tas jau nav par to, ka mums ir slikti un punkts, vai ne? Tas ir mums ir slikti, bet mēs varam tāpatās kā Amsterdama, Kopenhāgena. Un Viļņa ir mūsu vistuvākais patiešām piemērs, kur ir, nu... Kur ir ārkārtīgi daudz, kas izdarīts. Viņi būvē nu, 30 km velocieliņu gadā. Tas ir, nu, tas, ir tas, uz ko mums ir jāiet arī. Un mēs nu, to varam tiešām sasniegt. Mm-hmm. Tas ir bet tiešām izvēle jautājums. Bet nu progresīvē nav vismaz tik traks reklāmas kā pagājušajā spēlēšanās, kad bija Robert Punks. Kas saka, ka Robert Putin? Kas ir Robert? No, es, kas ir Robert? Viņš teikam, visu laiku man ir rādījies kaut kāds sponsored reklāmas, kur Roberts Putins ķip kaut selfie tais. Es tā kā nesaprotu, kas man, tur notiek. Man katrā ziņā liekas tas, ka progresīvie ir uz labāku ceļa bez Putņu vadības. Un es to saku simpātiski, jā, nu, te jau redzēs, kā būs nākamie Saeimas vēlēšana ciklā, ka iespējams atkal jau būs atsevišķi sarksts. Roberts jā, divi. Kas notika Roberts, viņš, jūs viņu... Nē, kas nu, kas šobrīd Roberts ir biedru statusā, mums bija iepriekš kongress, tad nomainījās valde, un viņš, teiksim, vēlējās palikt kā biedru statusā, jo viņš bija tiešām ārkārtīgi lielu darbu izdarījis gan Saeimas vēlēšanās, gan arī Eiropa parlamenta vēlēšanās, tur bija milzīgs viņa ieguldījums, un var saprast, ka cilvēks pēc vēlēšanām nu patiešām noguris. Jā, beigās tauta viņu rejektoja riktīgi, ne? Kas tad? Beigās tauta viņu rejektoja. Jo es redzēju visu laiku nu, cilvēkiem viņš. Mums, nu, kā viņš taču dabūja mīnus visvairāk? Nu, jā, es nā, esmu iedzinājies tajā, bet nu, mēs ieguvām valsts finansējumu, ieguvām tikai pāri 2% Saeimā, ieguvām valsts finansējumu, kas mums ļāva patiešām arī kickstartot arī šo kampaņu. Nē, mums vienkārši Roberts bija tāda maza meme, tā, kad viņš tur ārdījās, tāpēc mēs... Nu, tas bija progresīva pirmais epos, vajag katrai kustībai savu, teiksim, tā kā latviski būtu pareizi martyr. Mesi? Tādu, kas beigās sevi ziedo un aiziet nekurienē, bet lai pats tālākais projekts izdotos. Nē, nu, es nedomāju, ka viņš aizgāja nekurienē, viņš noteikti atgriezīsies. Jā? Nu, jā? Možu nu, pasika, ka nevajag. Jā, lai viņš... Nu, tādā ziņā, ka... Jā. Nu, man viņš noiekti pazudis, jo man viņš nobloķēja visu sastīklās, un arī progresīvie man ir Twitterī nobloķējuši. Es kāpēc nezinu, tā? Kāpēc? Kāpēc tā? Kāpēc tā? Nu, kāpēc tā? Es nezinu. Es šo noskaidrošu. Noskaidrošu. Okay. Jūs jā, man, es esmu nobloķēts. Tas ir man solījums. Bet jā, nu, bet es nezinu, runājot vispārīgi par tām partiju reklāmām, es piekritīšu tas, ka man tiešām. Nu, pirmkārt, es nevaru balsot tomēr, bet man parāds ir vien vairāk jā, disclaimer, sajūta. Jā, mēs neesam pat rīdzi, mēs neviens nevaram šeit balsot. Jā, man bet... tieši šo pašu bija
jautājis šodien arī cilvēki, kuri viņi strādā Rīgā, bet dzīvo, nu, principā, Ikšķilē, Ogrē. Un man liekas, tur ir kaut kas ar to Facebook algoritmu, ka viņš nosaka, ka tu tur uzturies, nezinu, 70% laika Rīgā, tad tuķi par rīdzinieku. Jā, jo man tās reklāmas nepārtraukti rādas, un man dažreiz sajūta, ka beigās gribas nobalsot par to, kurai vismazāk reklāmas parādījušās. Teiksim, saskaņas reklāmas tiešām nevienu neesmu redzējis, kas man ļoti pārsteidz, jo es atceros citās vēlēšanās, es vēl redzēju kaut vai uz ielām. Bet laikam viņi baigi targeto arī tā kā citu audiens. Nu jā, var jūs to, ka tie Facebook algoritmi kaut kā advancējis, bet man ir tāda sajūta tas, ka tas ir kaut kādā veidā degradējis to, varbūt reklāmu pašu kvalitāti, ka ir tik uz daudz dažādiem kanāliem jātērē tā nauda, gan Facebookā, TV un uz ielām, ka nu atsevišķās reklāmas sāk ļoti ar vien tādas, ka nu tu skaties tā kvalitāte, tur kratas kamera un nu to filmējis kāds no jauniešu organizācijas par brīvu, jo māk apieties ar kameru un viss kaut kas tāds. Es nezinu, jūs vispār piedalījāties kaut kādā tādā PR reklāmas. Tu man rādies kā sponsored reklāma Instagramā. Jā, tavu sēju katru dienu rādi. Nu jā, laikam paldies par komplimentu. Tā, jā, es esmu bijis vairākos klipos arī iesaistīts, nu, gan teiksim, režisējot, gan arī piedaloties, jā. Nu, jā, kā ir tā strādājuma. Zin, kā mēs esam... Mums ir arī cilvēki, kas tiešām arī profesionāli nodarbojas ar video montāžu, nu, jā. Mēs esam trīs džekoni, kas nav deklarēti Rīgā. Ko mēs varam iegūt no tā, ka mēs būtu deklarēti Rīgā? Vai tam ir kāds pluss, vai mums to vajag darīt vispār? Vai ir jāgno tā? Ar viesotiem, protams, plusiem to, ka tas atkal ir atkarīgs no katra cilvēka, tas pats, piemēram, nekustamā īpašuma nodoklis ir, ja tu esi deklarēts tur, kur tu dzīvo, tad arī, nu, sanāk maz lētāk maksāt. Ja es Rīgā dzīvo, ar man būtu mazāk jāmaksā? Nē, tas būtu tavs īpašums, nevis kaut ko īrētu. Nu, man nav, jā. Tad mēs, ir, protams, mēs baumži esam. Citu bonus, protams, nu, to, kad... Tas pats šis, kad ir iespējams piedalīties Rīgas pašvaldības vēlēšanās, izlēmt savas pilsētas nākotni, lai gan, nu, piemēram, jūs paši redzat, jūs neesat rīdznieku, varbūt jums nav tas tik aktuāli, bet tā skatās arī pazīstu daudz jauniešu savā starpā, kas tomēr, nu, nāk no tiem laukiem, piemēram, viņu pabeigšu vidusskolu pārvācās uz Rīgu. Laukiem. Nu, piemēram, nu, reģioniem, mazliet tālāk nevis kā pierīgi, piemēram, tur Māru vai tamlīdzīgi, bet, nu, protams, tālāk, kas tur Kurzemes gals vai Vidzemes, un kad nāk pārvācās uz Rīgu, vēl studēt Rīgā un arī vairāk sevi sāki sajust kopā savu identitāti ar Rīgu un arī, nu, izvēlu šeit palikt, arī vieglāk šeit deklarēties, lai varētu tajā ikdienas dzīvē piedalīties tie pašās vēlēšanās. Nu, arī to, ka, piemēram, ja tu ikdienā dzīvo Rīgā 24/7, vismaz man liekas būtu mazliet muļķīgi, ka esmu piedeklarējies tur kaut ko, nezinu, Rēzeknē kādā tur mazā ieliņā, kad, nu, tomēr... Bet pasts nāk uz Rēzeknu. Jā, pasts, piemēram. Ja, man liekas, tas ir stāsts, kas ir daudziem jauniešiem, tas, ka viņi principā uzturas Rīgā, vai nu šeit strādā, bet, nu, teiksim, joprojām deklarējušies vecāku adresē vai kaut kas tam līdzīgs. Jā, man tā tieši, jā. Jā, sanāk, man liekas, ka jauniešiem dažreiz sanāk tā limitāti, viņi spēja iesaistīties politiski atkarībā no viņa apstākļiem, vai jūs redzat kādu risinājumu šim te, vai arī tas vienkārši ir, nu, kā tas ir? Jā, jo, piemēram, arī viena no mūsu tieši jauniešu iniciatīvām priekš NLRA vēlēšana programmas bija šī Rīgas jauniešu dome, ko mēs arī bijām konsultējušies Latvijas jaunu padomu. Tā ir tāda, nu, lielāka organizācija, kas apvieno aptuveni 10 000 jauniešu pēc viņa paša statistikas visu Latvijas plašumā, kur viņa atzinīgi novērtē, un šī bija domā tāda, ka, jo mūsdien jauniešiem ir tā, ka viņi vēlas tikt uzklausīti, un arī viņi vēlas iesaistīties, un arī nākt savām idejām, kas vismaz manā uzskatā Rīgā patreiz nav īsti ņemts vērā, un nav dot šāda platforma, kad mēram arī, nu, var ko pasūderēs, nu, bļāņi, es gribu lētāks ir biļets, vai arī man nepatīk tā iela, vai man nav veloceliņš, un, nu, tā kā, nu, jā, esmu papajā pa galviņu, tur, nu, jā, nu, labi, būs, kaut kad būs. Un arī, piemēram, šī Rīgas jauniešu doma varētu būt tāds kā šī platforma, kur aktīvākie jaunieši Rīgā arī varētu sanākt kopā un tad jau risināt šīs viņa aktuālās problēmas, gan, nu, iniciatīvas idejas, jo pašvaldības līmenī tur piesaistot atbalstu no paša Rīgas pašvaldības, vai sadarboties kopā ar NVO, visādiem uzņēmējiem un tam līdzīgi tā arī ir organizējoties, jo kā labs piemērs
bija šīs no turības arhitektūras studenti ir izveidojuši jau reāli īstenojumu ideju, kā attīstīt Rīgas arhitektūru, sakopt vairāk nu, vispārējo vidi. Un, piemēram, nu, ja nāktu vairāk jauniešu un studenti šādu ideju un būtu šī platforma, kur to viņi varētu paši realizēt, arī varbūt būtu ātrāk šī nu, attīstības cikls Rīgai, ka nebūtu, mēram, tu jāpagaida. Nu, jā, kaut kad 10 gados tur būs tev tā viena tur veloceliņa jos lietota. Ko jums vispār domājat par Rīgas arhitektūru? Jums liekas labas tās jaunās celtnes, kas tiek celtas, nu, piemēram, jaunais Origo, vai jums atkal nepatīk? Tā kā? Nu, šobrīd tas lielākais jautājums Rīgai ir tas, ka mums nav tāds dizaina kods izveidots. Jā, piemēram, man liekas, ka tā kā tās jaunās mājas baigi viss izstāsts vienkārši pēc tām, kas kaut kādā Stokholmā ir. Ķip, nu jā, ka būtībā vienkārši visās lielajās pilsētās tā kā ir tas vienādas modernās mājas, tur daudz logiem un tādā garā. Praktiskās, vai ne? Mēs arī tā kā tuvojamies uz to, kamēr man liekas, ka mums vajadzētu varbūt kaut kādu tā kā, savu to Rīgas estētiku. Ķip. Jāsāk atkal kas... celt mazas koka mājiņas ar dāziņiem. Jū. Šajā gadījumā to pirka pārdodas, kad kas arī piekrītu Igoram, kad mums vienkārši Rīgai nav bijis tāds kopējs attīstības plāns šiem izveidots un arī jaunās mājas ir, protams, jauk un viss labi, bet nu, tomēr būtu jāstāst, lai viņas iedartie kopijā Rīgas kopskatā, jo, piemēram, tas pats Āgenskalnā tie Z-torņi, nu, tikai tu skaries Āgenskalns tāds vairāk nu, vēsturisks rajons, tās paši mazās koka mājas un tam līdzīgi, un tu pēkšņi divi stikla cilindri. Nu, vismaz man personīgi īsti tas tā kā neuzrunā un neuzskata. Varbūt tas ir kā mans iekšējais vēstures students, kas runā, kad man tomēr labāk patika, ja mēs varbūt kaut kādā atrastu sinerģiju starp vecajām un jaunajām mājām, arī tos kultūru vēsturiskos piemērus tādējādi atjaunot, nevis vienkārši brutāli nogāžam visu nost, bet ieguldam, izmantojam to, kas mums jau reāli ir. Un ko mēs ar uzdevums piemērku darīsim? bet tā tad papildinot to, kādas tad ir opcijas vai rīki, kā teiksim Rīgas doma var šo ietekmēt? Tad Igor, tu pieminēji dizaina kodu, vai tas ir kaut kas, kas ir darāms? Jā, tas ir izdarāms. Nu, piemēram, nu, tik vienkārši, ka mēs varam, piemēram, kaut kādā konkrētā teritorijā, Vecrīgā noteikt, kādu fontu vajadzētu izmantot visiem veikaliem. Piemēram, tas ir sīkums, izdarāms rītdien. Bet, nu, un tur var vienkārši vairāk likt lietas, kurām vajadzētu būt. Nu, piemēram, kādas ir tie jumtu platumi, kādas ir krāsas un viss kaut kas tam līdzīgs. Un to var noteikt. Un, protams, kaut kādā ziņā salāgot to tās jaunceltnes, kas tiek celtas, bet noteikt viņām nu, tādus konkrētos parametrus, kādas mēs viņus gribētu redzēt, lai viņas izstās sakarīgi. Es neesmu arhitekts, bet nu, man šķiet, ka tas ir tāda salīdzinoši pašsaprotamas lietas. Vecīgā nu, galīgi neko nevajadzētu jaunu celt mums šeit. Vecīgi, lai paliek kāda ir, vai ne? Pilnīgi piekrītu arī to, ka nu, jau esošā Vecrīga, nu, tur reāli ir tukšs telpas, tukšs veikaliņi, nu, un tukšs vispār mājas, kur tikai mazliet jāpieliek roku, lai varētu atkal viņu savest tādā diezgan estētiskā skaistā kārtībā, un tā vietā mēs paņemam, uzceļam vēl vienu stikla būru blakus un nosaucam to, ka mums būs hotels. Pats Vecrīgas centrs. Man liekas, tas ir gan ne tikai Vecrīgā, bet arī, man liekas, ļoti daudz Rīgā var redzēt ēkas, kas ir, teiksim, ļoti labos rajonos centros, teiksim, tā, kas atrodas pretī Dailes teātrim, kas arī ir pilnīgi tukšs, bet tagad izstāsts, ka noteikots remonts, bet ir daudz ēkas, kas stāv tukšas, netiek izmantotas. Un kur šeit ir tā problēma, vai nav investori, vai viņas pieder kādam, kas gaida līdz pacelsies cena, vai nu, kas ir kaut kas, ko mums varētu darīt šajā gadījumā? Jā, varbūt šī gadījumā, ka es arī neesmu tieši eksperts arhitektūrā, bet arī, ka esmu runājis cilvēkiem, kur man stāstījuši savu pieredzi, ir tas, kad ir konkrēta lieta apzīmē kā kultūra vēsturisku objektu, un tur, ja nemaldos, viņš arī būtu precīzi pēc tiem plāniem jāatjauno, un bez mazai tā, ka vienkārši tu kaut ko centies un gribi darīt, tev to noroja nost, mēram, ja neatbilst plānam, tu nedrīkst to darīt. Varbūt šī gadījumā tieši Rīgas doma varētu vairāk iesaistīties, nākt pretīm, tā kā kādas konsultācijas vai arī kādas papildus finansējums piešķirt šiem projektiem, kurus ir gatavi cilvēki atjaunot, tie oriģinālajā izskatā nevis vienkārši tīri pateikt, ja jūs visu izdarāt paši, baigi jauki, mēs jums nepalīdzēsiet, bet nu dievu dēļ tik pamēģināt veikt kaut kādas izmaiņas, mēram, pirms 100 gadiem tur bija koka loga, un ja tagad nebūs koka loga, tu nedrīkst to darīt. Nu, varbūt tādā ziņā, kad vairāk lielāk pretīm nākšana, tad arī mēs arī varētu sagaidīt, ka šī kopējā pilsēta vide atkal tiek attīstīta. Jo. Nu, principā, jā. Man tāds ļoti, ļoti redzams piemērs ir Elizabetes un Marijas ielas krustojumā. Tur ir viens milzīgs grauds. Jā, jā. Un viņš tur stāv... Tas ir zaļais kaut kāds vairākas gadus virsū, ķipa. Jā, jā. Tur tāds zaļš tīkls, un tur ir, nu, tur ir tāda kaut kāda koka, tā, tas tu, rāmis. Atsvies, agrāk pretī bija tāds, tikai nu... siena no mājas. Tā kā mēs kādiem gadiem, nezinu, 15. Tā pretī bija tikai siena no mājas palikusi un tā kā balsta, un tad viņi nojauca un uzcēla arī stīku hotelu.
Bet jā, sorry, nē, nu, jā, nu vai ne, un par tādām vietām ir jādomā, jo nu, tas tomēr nav ok, ka pilsētas centrā jā. Praktiski stāv tāda ēka, un tur ir jāskatās, kas tas ir. Varbūt tas ir arī, teiksim, kā investīciju objekts nopirks, un cilvēks vienkārši gaida, kamēr cena uzliks augšā. Par to konkrēto vietu es zinu, ka tur ir kaut kādā 2007. Gadā viņi ir pārdoti 5 reizes, un tad pēdējais tā kā palika ar jā. To mantu, un tad sākās krīze, cenas kritās. Nu, Vajag privatizēt un nojaukt un viss. Nu. Nu jā, bet turpinot par aptuveni uz šādām tēmām, nu, man liekas, protams, ir viena daļa, kas ir par tiem solījumi, par to, ko mēs varam darīt visi plāni, kas, protams, viss ir ļoti forši un jauki, bet, nu, lai to varētu darīt, man liekas, nu, vispārīgi ir jāveic kaut kādas tādas struktūrālas izmaiņas, viss kaut kādās, nu, Rīgas domes kompānijās, kā Rīgas satiksme un Rīgas namu pārvaldnieks un viss, kas ir uz to pusi. Un vai jūs varētu izskaidrot, kāda ir plāni jūsu partijām, kā tam piet klāt, jo, protams, tur ir jau sava struktūra, savi cilvēki, un vienkārši iet domē, nu, jums nav pilnīgi var darīt, ko jūs gribat, vēl projām ir šīs kompānijas ar savu struktūru. Tātad, kā notikt varbūt kaut kādi, tur, nezinu, auditi par korupciju, par viņu iztērējumiem un naudu? Nu, es par to daudz nezinu, kāda ir jūsu partija platforma uz šo. Teiksim tā, Rīga ir birokrātijas apkarošanas, kas tā skaidrās aģentūra vai tāda, nu, tā viņu sauc, iestāde, jā, tieši Rīgas domē iekšēji okay. strādā, vai ne? Un tad viņu vajadzētu tiešām attīstīt par tādu antikorupcijas veselu biroju bez maz, vai varbūt tā teikt, kas arī varbūt skatīsies un meklēs to visu nesaimniecisko, kas ir noticis, jo šobrīd mēs esam jau sākts kaut kāds tāds, nu, pats basics ir uztaisīt tādu pirmie auditi kapitāla sabiedrībām, un viņi jau ir pieejami, viņus katrs var izlasīt, protams, Rīgas domniekiem tur ir viņi bišķiņ izvērstāki, bet jā, tur tiešām ir vienkārši jāsāk ar to antikorupcijas biroju pat tādu pat tiešām izveidi, un tad ir jāsadarbojas ar visām tiesību sargājušām iestādēm valstī, arī, A, lai... Mums jau nav knap, kas to dara? Knap dara, jā, un ar viņiem arī vēl, tur jā. Vēl neatkarīgi, vēl vienu kaut kādu būdiņu, kas kā vēl viņus pieskatīja? Nē, nu, tur tieši jau ir, domas kontekstā. Tas ir tieši domas Rīgas. Kontekstā, okay. tur sadarbības ar prokuratūrām un visu kaut ko tam līdzīgu. A kas beigās Ušakovu arī noņēma no varas, kas bija tā kā... Kā viņš to izdarīja? Tu bija kaut kāds skandāls, viņš vienkārši aizgāja uz Eiropas parlamentu. Tas bija tā kā kaut kāds balsojums, ka ķipa viss tur, vai tas bija arī ar korupcijas tur knaba saistīts, vai... Jo Džeka, mēs reāli esam stūli. Jā, kas bija pēdējais salmiņš? Bet pirms mēs pievēršamies pie tā, varbūt varētu arī no otras puses par mani jautājumu. Varētu, jā. Aiziet. Nē, kopumā es domāju, ka Igors diezgan labi sasumē to, kad ir jāsāk pamazām, jo tomēr pagājuši 10 gadu, un man patīk diezgan labs bija sižets par nekā personīga iepriekšējā svētdienā, kad viņi tur ļoti labi uzskaira, mēram, kad katrā tajā, arī tevis minētajā Rīgas, tādā kā nevi institūcijā, bet uzņēmumā Rīgas satiksme, Rīgas nam apsaimniekotājs, Rīgas tas, visur kaut kur ir pietuvināti šie vecie saskaņas, tā kā, saskaņas, ne schēmas, bet nu, saskaņas varas cilvēki katrā nu, vietā. Teiksim, viņi ir valdē vai, jā, vai, ir vai no valdē, vai tur kaut kādā piemēram būvuzņēmumā uzreiz tiek bez konkursa tiek viņš dots, viņam dod uzreiz tiesības šo kā, ne, kā būtu pēc pateikt, tā kā projektu īstenot. Yeah. Un tāpēc arī pieņem to, ka šis ir lēnām jāiet no apakša un visam jāiet cauri un jāpārskat un arī, lai jāizbeidz šī vecā praksa, apmēram, tikai nu, savajam draugam, re, kur nu, visi ņem tur uz draugu vārdu, tur godu vārdu uzsos, viņš tur izdarīs labi, bet tomēr jābūt atklātiem konkursiem un izvēlties gan finansiāli, gan arī tīri kvalitātes ziņā labāko variantu, lai arī būtu šie uzņēmumi gan ilgtspējīgi un arī varētu Rīgai ko dot, nevis, kad kā tur bija tas mūžīgais joks, ka man pat sliedz rieķīlāts jau. Jā. Nākamais lielais jautājums pēdējā laikā, esmu pamanījis tāds popojas apdāt, ķipā Instagram lapa Riga Unseen, kur tiek postot visu kaut kādi, tā kā kadri no lielākoties, no avotu ielas un visu tā rajonu, kur uz ielām ir, nu, pilnīgi tā kā narika, vai ne, kaut kādi geračus tur, ķipa, durās, jā, jā. Kaut kādi... Pretīgi tur, skatīties. Kaut kādi dzērāji, tur līno, ķipa, ielu, ķipa, kaut kādi tur svaidās apkārt. Tas ir bīstami. Esat redzējis šo Instagram lapu, jā, vai ne? Es zinu, par ko tu runājam, esmu arī ieskatījies, bet, jā, nu, tiešām tas skats varētu būt tāds nepatīkams,
bet tur ir tiešām tas lielais jautājums, kuru es ļoti reti dzirdu, ir, nu, kas tur notiek? Kas ir tie pa cilvēkiem? Kā viņi tur nonāca? Vai ne? Pieņemsim tā, un tā, nu, tā uzdod. Jo šobrīd tas diskurss ir tāds, nu, apskatieties, tur viss ir slikti. Nu, jā, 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 vajag vairāk policiju tagad, jā, apmēram tagad tas vienoks. Policija, kas aizdzen, viņa aiziet vienkārši jā, vēl tālāk. Aiziet nomirst dzīvoklī. Nu, tā kā, vai policija to problēmu ir atrisinājusi, ka mēs viņus esam pabīdījuši no viens vietas uz otru? Vai, jā, jā. Nu, tā kā, es nezinu, arestējuši par narkotiku lietošanu. Mm. Tur tiešām ir jādomā, nu, no kurienes tie cilvēki nāk, kāda ir bijusi tā viņa vēsture, lai mēs tā kā varam kaut kā atbalstīt cilvēks, kas ir uz tās, nu, robežas, lai nokļūtu turpat, un otrs ir, kā mēs varam, nu, palīdzēt cilvēkiem tikt vaļā no atkarībām. Un, nu, policija tur ir salīdzinoši maz tādu reālu rīku. Nu, laimīgs cilvēks nepaliks atkarībā. Man arī liekas, policija šajā kontekstā neko baigi daudz tur nevar izdarīt. Ķip, viņi tieši vēl tā kā hujovāk izdara, ķip, ko sodu uzliek, bet tā nav naudas tev, ķip, es nezinu. Jā, un tevi, nu redzi, tevi arestē, vai tev soc, vai tevi iekausta bez maz, vai, nu, tā kā, tas nav risinājums, tas nerisina nekādas problēmas ar atkarībām. Jā, bet tiešām, vai ieliek storiju ar tevi, vai ne? Tāds. Jā. Ieliek storiju ar tevi, un tad ir, viss ir atrisināts. Bet tad, kā mēs uzzināsim, kāpēc viņiem ir sūdīgi, kāpēc viņi ir narīgi, jā, un tad mēs kaut ko atrisināsim to. Jo es pats tik bieži neradu viņus, vai ne, tos līkos cilvēkus, bet kā tu neradu? Internetā sēžot, viņi izstāsta, ka viņi vairāk, es nezinu, kāpēc pēdējā laikā. Jā, tieši avot ielā, man liekas, tāds baigais īpatsvars. Tur, lai gan ir tieši policijas iecīkšanas, bet kaut kā ir. Man liekas, ka menti tā kā lielākoties arī netvārst konkrēti tos tā kā cilvēks, par kuriem viņam jau liekas, ā, šito nevar izglābt kaut kāds tur tos. Piemēram, Origo visu laiku bija kaut kāda rīktīga skečī tipāža pie paša Origo, un pašos vakaros bija, ķip, tur bailīgi iedbas, vai, ķip, draudzeni iet viņai, tur vienmēr kāds kaut ko bļaustās virsū, un policija nav gluži tur, ķipa, bet tas, ko viņi dara, ir tā kā, tur skatās, vai sīkie pīpē cigaretes un tādā garā, ķip. Tas ir vienkāršāk to darīt. Jā, man liekas, vai policists arī tā kā pašs bišķiņ uzšaut viņiem pa dibenu. Bet, nu, ir tās Telegram rapas lapas, vai ne, kur noteikti narkotika tirdzniecība. Varbūt jūs dzirdējuši par tādām lietām, un es nezinu, vai tas tā ir, bet tā varbūt ir, un tas viss notiek arī tieši pie policijas iecirkņas, pēc saprotu avotielā, vai ne? Jā. Un jā, varbūt tur ko policija iesaistīt. Kāds ir Nacionālās apvienības stands par narkiem uz ielas? Nariku uz ielām. Ne, šajā gadījumā es personīgi arī varu no vienas puses piekrist Igoru teiktiem, ka tīri vienkārši visu ir uzsurīt virsū policiju. Nu, tas nav īsti kā labs variants, jo, nu, kā arī mēs paši tikko visu pasmējāmies, ka, nu, diezgan bieži policija atnāk, tur pienāk viens tur aizmidz soliņu, tur pakrata pirkstu, nu, lūdzu paiet tālāk, viņš tur aiziet 10 metrus tālāk un guļ tur. Un vienkārši tā, tāds mūžīgi, nu, jā, nu, un tas mūžīgais cikls vienkārši ielikt busiņā, aizvest, izlaist atkal ārā, viņš tāpat tā kā atpakaļ vietām, jo savā ziņā tā ir viņa māja. Diemžēl, ka, nu, tas nav īsti, nu, tāds ilgtermiņa risinājums, ka vairāk būtu no vienas puses ir jāstāst, kā var optimizēt policijas darbību. To, ka, lai arī viņi vairāk, nu, šajā visā iesaistītos sekotu līdzi, nevis tikai, nu, skarītos uz maziem bērniem, kā viņi pīpē, bet arī uz tādām aktuālākām problēmām, kā arī kā tu pats teici, kad naktī stumšajā laikā īsti nejūtās pa drošu uz ielām, un tad viņam beigās ir īsti, kur tev tās patroļas notiek apkārt. Naktīs centrā tiešām ļoti reti, ka tuneļos es neesmu nekad redzējis tunelī vakarā, ķipā policistus, ķip, kas liekas visi most unsafe vieta. Man šķiet, ka laba ideja ir tik vaļā no visām slimībām, vai neko tās šķirtas izraisas, piemēram, no visiem HIV un AIDS, vai ne, kā piemēram ir Spānijā tās šļirts nodošanas vietas, vai ne, kur iet un dabūt tīras šļircītas un neuzsaukties, ka tu dabūsi kaut kādu. Cits dzirdēju, ka Latvijā ir baigi sūdīgi kaut HIV statistika, ka mums ir ļoti sūdīgi. Jā, mums arī tā kā mums pieaugtā statistika, jau ir sūdīgi tā kā uz 1000 iedzīvotāju. Es domāju, tas arī varētu būt daļa šļircēm. Bet tad kāds būtu tāds efektīvs un, teiksim, mētisks veids, kā ar to cīnīties? Jā, nu, mēs cīnāmies. Ja mēs negribam vienkārši viņus visus, nezinu, iemest policijas busiņā, nu, kas ir kas tāds kaut kāds pozitīvs veids, kā to var labot? Nu, viens ir tas, ka to tad tur vajadzētu iesaistīties vairāk sociālajiem dienestam. Otrs ir varbūt tas, ko tu teici par nu, teiksim, tīru šļirču vietu, kur tu vari atnākt, paņemt sev. Tātad dīlošanu simptomiem, bet es varētu kaut ko atrisināt, jā. Kā lūdzu? Tātad darīšana ar simptomiem, vai ne, bet kaut ko atrisināt, jā. Nē, nu tā ir darīšana ar cilvēkiem, kas jau ir tajā visā,
atkarības tajā tādā ciklā, vai ne? Un viņiem tad arī kaut kādā ziņā ir jāpalīdz tikt ārā. Nu jā, tad tas ir tiešām nu, tāda humāna izpratne, nevis tāda noziedznieka tāda uztveršana, vai ne? Jo nu, cilvēkam tad vajag kaut kādā ziņā atbalstu. Mm-hmm. Ja mēs viņam sniedzam, ja mēs dodam kaut kādas iespējas, teiksim, tur sociālais darbinieks tiek iedots konkrētam cilvēkam, viņam tur jāierodas kā NVA, piemēram, regulāri atskaitīties, pastāstīt, kā viņam iet, tad sociālais darbinieks var tā kā sniegt atbalstu, piemēram, izglītības iespējas, darba iespējas un tā tālāk. Mm-hmm. Jā. Tam, protams, naudas gan jau nav bijis līdz šim, jo tas izklausās viss ļoti dārgi. Šitam naudas šis, ne? Šitam naudas neatlikšu. Nē, nu kaut kas ir bijis, kaut kas nav bijis. 5 eiro priekš tā atlikt. Bet, nu jā, mums arī plāns ir, ja, ja līdz šim, teiksim, šobrīd Rīgas domas budžets tieši sociālās aizsardzības programmām ir bijis apmēram 7%, tad mēs gribētu to palielināt līdz 10%. Mm-hmm. Nu, kas ir ļoti ambiciozi, kas ir patiesībā cik tur 30-40% pieaugums, bet kas tieši nu, tā kā nodrošinās taisnīgu atalgojumu sociālajiem darbiniekiem, iedos vairāk resursus, lai īsteno tādas programmas un tā tālāk. Nu, bet tad kā, papildinot šo jautājumu par naudu, nu, jā, arī nu, pasturies Delfu komentus, teiksim tā, ļoti daudz no komentiem ir nu, solījumi, bet kur jūs naudu dabūsiet? Un arī runāja, teiksim, par infrastruktūras projektiem, kā bija, es teiktu, neatceros konkrēto nosaukumu, bet kas bija staķa 7 gadu tas plāns par infrastruktūru, visu labošanu, viņam bija kaut kas tur baigais nosaukums tam 7 gadu plānam. Bet, nu jā, kur jūs tad domājat? 5 gadu plāns. kur jūs plānojat, kur jums liekas varētu optimizēt kaut kādu izšķērdību un kur būtu tad šie avoti, no kuriem varētu, teiksim, nogriezt tad finansējumu citām jūsu plānotajām programām? Ko griezīsiet? No pretinieku partijas noteikti. Ko griezīsiet nost? Ušaka valgu, viņš jau projām saņem miljonu gadā. Jautājis, tad atbildēšu. Jums abiem droši. Jā. Nu, tas pirmais, viss skaidrākais, protams, ir korupcija. Kur apkarojot mēs nu, kaut vai no tās pašas Rīgas satiksmes varam iekonomēt nu, tiešām patiesi 10 miljonu. Rīgas nav pārvaldnieks, tur ir jārēķina. Jā, bet, nu, cik jums ilgi būs, cik vienā Rīgas doma ilgi strādā? 5 gadus. 5 gadus. Mm. Šoreiz parasti 4 gadus. Cik tajos 3 gadus mēģināsiet dabūt no korupcijas naudu ārā, un tad jums palies kaut 2 kaut ko tur darīt, vai ne? Nē, nu, tur, teiksim, tur ir dažādi līgumi, kas ir šobrīd, teiksim, noslēgti, viņus ir iespējams kaut kādā tas brīdī arī lauzt. Tas vai ne? Nu, tur ir dažādi terminēti, bet, nu, es pieņemu, ka, nu, gads, pusgads un tā tālāk, tas ir viens veids. Teiksim, nesen arī bija tas, ka viņi gribēja kaut kādā veidā apdeitot savas datu, ne datu bāzi, bet to pašu datu programmu, kas ir, ko izmanto pašvaldību, un viņi izveic kaut tur iepirkumu par 11 miljoniem eiro, un tagad noteikti tur bija kaut apskata par to, vai tas tiešām ir nepieciešams un tā. Jā, ir visu laiku dzirdēt kaut kādā HTML mājaslapu kaut kādiem 15 miljoniem, un tur viņi nestrādā. Jā, bija kaut kāds kaut visu laiku. Kaut jā, mums eklas ir līdzīgs, man liekas, bija. Man bija, nu, tas e-veselība, tas jau tas lielākais. Labi, arī Latvijas cilvēki tik sliktu mājaslapu. Nu, tad pirmkārt korupcija, un otrkārt vai ir tāda cita, teiksim, nu, avota naudas, kas tiek tērēti, kas nav no korupcija. No pensionāriem atņemst. kas nav korupcija, bet kur arī varētu, teiksim, no... Vajag ieguldīt nākotnē. Ko varētu optimizēt. Pensionāriem visu naudu. Nē, jo tur ir tā lieta, ka nav piemēram viens tikai tā Rīgas satiksme, tas vispār kopējs, kā līdz šim ir tas saucamais biznesa notiesie Rīgas domē, ka vēl tikko nesen parādījās tas skandāls par Rīgas mežiem, ka vienkārši pēkšņi 250 tūkstošu līgums par to, ko jau viņi ikdienā dara, arī atkal bez konkursa, bez nekādas kā runāšanas, atkal vienkārši viss tismāk ir paņemts uz tādu goda vārdu, nu, vai, nu tu izpalīdzi man, mēs izpalīdzēsim tev vēlāk, vai tur kaut kāds atkal kukuls ir dots, kad arī nu, tā jautājuma par to, kā viss šis tiek darīts, vai tiešām vienmēr jāņem ir dārgākais un varbūt nekvalitīvākais risinājums, kur arī tā lēnām tā nauda tāda bez mazai melnajā caurumā pazūda arī kā tavas minētās mājaslaps, nu, dāvienas pa 15 miljoniem mājaslapu uztais, nu, cik es zinu, ir diezgan tādi jau augsts kvalitātes mājaslapu 2000 eiro izmaksā, jā, tu paliek programmētājiem 14 miljoni un 100 tūkstoši. Ka, nu, tur būtu arī viss šis vairāk caurskatāms process jāveic, kā viss šie tiek darīt. Jā, bet vispār izklausās, ka jūs par lielāko daļu lietām, tu ko gribēji pateikt? Jā, es gribēju pieminēt to otro daļu. Viens ir no korupcijas apkarošana iekšienē, un otrs ir, kur ņemt naudu, ir tas, ka
nu, mums būs un ir arī ārkārtīgi liels finansējums, kas nāk no Eiropas saistībā ar zaļo kursu, mums būs arī no valsts, nu, teiksim, saistībā ar Covid, papildus finansējums, un no tā, protams, ka nu, Rīga ir kā vai ne, pusi no Latvijas, varētu teikt, tad arī tur attiecīgi būs papildus naudas. No tiem 10 miljārdiem jums tiks kaut kas... Jā, liela daļa tiks, un tur, tieši... protams, ir... Jā, un tas varbūt vēl varēja mazliet piemēdāt to, kad arī, nu, jā, viens ir domas process, otrs ir to, kad ir tā saucamā investīcija piesaista, kā iegūt jaunu papildus naudu, un šīnī gadījumā tas pats mūsu saucamā tā, teiksim, liela Rīgas politika, kad ir, nu, pie, Rīga turpinās izplasties, un tas īsti nav novēršams, un, un nevar jau īsti tā kā piespēst cilvēkiem speciāli dzīvot Rīgā, ja viņi, piemēram, izvēlās dzīvot, piemēram, tepatās pie Rīgā, kas ir Ādaži, Mārupe, un šīs tuvās pašvaldības, kur vienkārši varbūt vēlas cilvēki dzīvot tuvāk pie dabas vai savā personīgajā mājā, bet vienmēr joprojām viņi brauc uz Rīgu, strādā Rīgā, un tā nauda lielākoties atkal ieplūst atpakaļ Rīgā, un varbūt šis varētu būt viens kā risinājums, kā vairāk piesaistīt šīs investīcijas, veikt kādas kopējās sadarbības ar šīm pie Rīgas pašvaldībām, kopējas infrastruktūras projekts, lai būtu ērtāk, piemēram, no tās pašu Mārupes nokļūt Rīgas centru laicīgi darbā, un lai nebūtu tā, ka atkal, nu, katrs atkal mazliet sadalās, un tad Rīga atkal paliek bešā, tā, tāpēc, ka cilvēki lēnā garā sāk atkal izbraukt no šajienas. Jā, bet man šķiet, ka tas tieši būtu labi, ja cilvēki izbraukt no Rīgas ārā. Jo tu pasteici, ka Rīga ir pusi Latvija, vai ne, un tas tā, nu, tas tā baigi neusturams šķiet, jo man šķiet būtu labāk, ja reģionos būtu bišu vairāk cilvēku. Tie ziņas piekrīgi arī, kā jau es teicu, mēs, nu, mēs nevaram un negribam piespiest, lai visi tagad dzīvo Rīgā, un tas ir pilnīgi atbalstām. Nu, tā vajadzētu, ka ir tāds process, kas ir ieņēmis jau tā kā. Jā, jo tas ir vienkārši to, ka nu, Rīga, teiksim, nu, neizbēgam turpina plēsties, jo tie, kā es tikko teicu, kad viņi pat kaut kā mēs arī pazīst cilvēku dzīvo Cēsīs, viņi joprojām brauc uz Rīgu strādāt, ka tā Rīgas tas areāls izplatīsies vienalga tālāk, un viens, kā mēs varam šo arī kopējā Latvijas kontekstā atbalstīt, kad ir šī starp pašvaldību sadarbība, lai kaut, nu, būtu tālāk arī attīstība, nevis vienkārši to, ka šī neērtā īsti braukāšana, kur tur pēkās tā nauda paliek, un tad varētu kopīgā veidā ieguldīt un to attīstīt to Rīgā, to Latvijas centru. Un ērtāk pārvietošanos. Sēdēt Rīgas domē tāds viens no augstākajiem amatiem vispār Latvijā varētu būt, jo tā Rīga ir tik nozīmīga un arī noteikti var ietekmēt visādus procesus Saimā un tā tālāk. Tā kā. Bet, zin kā, izklausās, ka jūs baigi par visu piekrīt, un tādā grāmatā man gribētu tos uzzināt, par ko jūs varbūt tieši nepiekrītat. Nu, Nacionāla apvienība vienmēr tur par to 9. māju daudz runā un Pride, nu kāds ir tagad? Jā, nu, papildinot šo te, tas bija tieši ne, pēdējais bija kaut kāds, laikam, iesalnieku tvīts, kur bija izvēlties, kas būs Rīgas nākotne, Prides, 9. maijs vai 18. novembris. Yeah. Nu, labi, es nesaku aizstāvēt vai tur izskaidrot iesalnieku, vajag. Bet, ne, bet arī nu, oficiālajās reklāmās, kad es skatījos Nacionālās apvienības, tad arī nu, viens no tādiem, teiksim, saukļiem bija, nu, ir izvēle Rīgai vai nu 9. maijs vai 18. novembris. Jū. Un tas arī runājot nu, tieši par konkrētu Nacionālu apvienību, pat nepieminot citas partijas. Nu, tātad, ko nozīmē tādā ziņā 18. novembra Rīga un kur šeit iesaistas, teiksim, šīs nu, nacionālais šajā nosaukumā? Kur tiesē konservatīvās vērtības, ko jūs ar tām darīsiet? Šīgamē, jā, ņemot to pašu piemēru, kad tas būtu viss tāds īsākais, viss tiešākais veids, kā nostādīt katras partijas to ideoloģisko jautājumu, tomēr, nu, mēs domājam, mēs šeit visi varam piekrist to, ka gods kalpot Rīgai un saskaņa vairāk ir tas tā kā, nu, ar to pretlatvisko elementu dažbrīd, kad tā ir tā 9. maija Rīga, vai arī, kad vairāk attīstībai parkas ir un progresīvē tas tā liberālākais, jā, viņiem ir vairāk citas vērtības un idejas, ka tā ir tā, nu, teiksim, Pride Rīga, un to, ko beigās mēs apvienojam. Tu to pateici. Citēju jūs un citēju tos, kas ir Twitterī izskanējis. Vislabi. Un gala galā, kad tad beigās, kad mums, kas kāpēc arī tieši Nacionāla apvienība un LRA apvienojās, ka tu mums sakrītās nacionāla konservatīvās vērtīs, un tā ir tā 18. novembra Rīga, tomēr Rīga ir Latvijas galvaspilsēta, un tā arī būtu jābūt kā Latvijas tam galvenajam punktam, un tāpēc arī nepieciešams tomēr uzturēt šīs latviskās vērtības, lai Rīga neiezūt tādā kā milzīgā, vienkārši kā kārtējā Eiropas galvaspilsēta. Jā, Rīgā mums... arī nav nekāda latviska vērtība, latviskās vērtības ir laukos viss. Nu, tieši tāpēc es saku, ka nu, mums nevajadzētu no tā arī pazaudēt to, ka Rīga ir Latvijas galvaspilsēta, lai nebūtu tā vienkārši kārtējā viena no Eiropas galvaspilsētām, kur viss saplūst tādā kā, zin kā, ja paņem visas, piemēram, gošas krāsas, sajauc kopā, izveidojās viena brūna krāsa, un tomēr tas tu man arī gribētu teikt, ka nu, lai ir tā katram savu tas mazā pieskaņa tā identitāte, lai mēs nu, nepazūdam tajā visā masā.
bet tad, tādā praktiskā ziņā, nu, kā tas varētu izpausties, vai, teiksim, finansējums kādiem kulturāliem projektiem, kas kaut nacionālās vērtības, teiksim, tur izpauž vai kaut kādas citādas. Vai mēs aizlaidzam praidu? Nu, ko tas, nu, tīri praktiskā ziņā, ko tas nozīmē? Es saprotu retoriski to, protams, jā, bet, nu... Jā. Es domāju, nekas nav jāizliedz, jo tomēr vārdu brīvība ir viena no katra cilvēka galvenajām pamatiesībām. Tas ir jautājums, kā to izpauž un kur to izpauž. Tie, un, piemēram, tev minētie kultūras pasākumi, jā, kad, es domāju, viens no šiem iemesliem turpināt arī atbalstīt tādus kā nu, latviskās pašapziņas kultūra projekts, to piemēram pašu dvēseļu puteni, kas ir vienkārši no tādām diezgan pieticīgiem sākumiem viena tagad pēkšņi viena no fenomenālākajām latviešu filmām, un kas arī starptautiski atzīt kā izcels piemērs, tā ir tomēr latviešu kultūrē, latviešu vēsturē, tā mēs arī varam to parādīt, vai arī tas pats mūžīgais bērndārs jautājums, tomēr kāpēc Latvijā, Latvijas galvaspilsētā joprojām latviešu ģimenes nevar pilnvērtīgi nu, apmācīt savu bērnu bērndārzā un ir jāizvēlās starp mazākumtautu valodu un latviešu valodu, tomēr es noteikti nākotnē un arī citu latviešu ģimenes domāju, ka vēlētos tomēr, lai viņa bērns uzaug latviskajā vidē, jo sevišķi viņš dzīvo Latvijā. Jā. Tā kā ir daudz noteikti veidu, kā šo mēs varam turpināt, stiprināt. Jā. Un ko jūs domājat par šo vai geji soļos par Rīgu? nu jā, tur, nu, tur ir... Saprotiet, man vienkārši šķiet, ka tur ir, un tur ir tā varbūt atšķirības starp mums abiem ir tāda, ka ja Rīga ir pašvaldība, kurā mums ir jādomā par šīm te ārkārtīgi svarīgajiem rīdziniekiem, saimnieciskajiem jautājumiem, kā velocēliņi un tā tālāk. Varbūt var iztikt bez ideoloģijas, vai ne? Kas tad? Varbūt var iztikt bez ideoloģijas, par tā lietā runājot. Nu, par ļoti daudzām lietām sociālas vērtības nav tik svarīgas šajā, teiksim, politiskajā vidē konkrēti, kas ir pašvaldība. Nu jā, un vienkārši pasaka Pride Rīga, nu tad cik bieži Pride notiek Rīgā? Un cik pārāk bieži? Nu, reiz gadā, reiz pāris gados, vai ne? Un tā ir, nu, diena, nedēļa un tā tālāk, nu. Un patiesībā Rīgā cilvēki dzīvo cauri gadu, un tur ir velocēliņi, tur ir energoefektīvas ēkas, ir daudz, daudz svarīgāks. Es vienkārši šo visu tādu to, arī sākotnēji aicinājumu, kad parādījās, tas es to uztvēru kā kaut ko tādu, nu, kā mēģinājumu vienkārši novērst uzmanību no tām reālām infrastruktūras problēmām, tiltiem, ēku siltināšanas problēmām, arī klimata krīzes problēmām, kurus es vēl neesmu paspējis pat pieminēt. Nu, tā kā, vai ne? Ka mēs runājam, ja varētu šeit, parafrāzēt, ja es pareizi saprotu tas, ko tu teiktu, ir tas, ka nu, vairāk jūsu politika ir uztvert Rīgu, kāda viņa pašlaik ir, nu, teiksim, cik tur ir krievi iedzīvotāji, cik latvieši, un netēmēt uz kaut kādu tur sociālo vērtību vai tur promotēšanu vai tā kā apspiešanu, bet vienkārši nu, fokusēties uz vienkārši praktiskiem jautājumiem. Tādā ziņā. Tā ļoti tehnokrātiski pieiet tām lietām, kas uzlabo dzīvi visiem rīdziniekiem. Tā, vai ne? Bet nu dienas beigās jau vajadzēs izlemt par to prēdu, un tad jau arī tā ideoloģija nāks tā patās kaut kādā veidā. Tiks iesaistīt. Kas tā, bez tās jau izlemt? Tu jau vairs neko nevar. Nu vai dod atļauju organizēt gājienu, nu tā jā, kā, nu... Jā, kurām vietām un tādā, kā, un tas jau vienmēr būs par ko runāt Delfu komentāros cilvēkiem. Tas, jā, top viens jautājums bet katram latvietim sirdī. Bet man ir prieks, ka šoreiz tā kā mazāk ir bijis kaut kāda retorika par to, pa latviešu versus krievi, kas man liekas tāda, nu, galīgi jau tāda apnikusi visiem ir manuprāt. Vispār Nacionāla apvienība tā kā arī, man liekas, to bišķiņu mazāk sākus maukt. Jo izņemot atsevišķus skatus. Jā, jo visas iepriekšējās, tas man arī sāka besīt. Es pārējās arī balsoju par Nacionālo apvienību. Man sāka besīt, tā kā visu laiku par tiem krieviem tādā garā. Un tad ko tie krievi mums tur tādi izdarījuši? Man neko baigi viņi netrauc, es teikšu godīgi. Jā, tālāk par piesārņojumu. Vai mēs kaut ko darīsim sakarā ar to, ka ir izplūdes gāzes daudz, ka Rīgā. Rīga dažreiz smird pēc sūdiem. Ko mēs ar to darīsim? Pēc bombas čurām. Tiešām vienu dienu atceries, mēs braucām un visos rajonos smirdēja pēc sūdiem. Es nezinu, kas bija noticis tajā dienā. Bet... Nu, tad, kad es biju Francijā, es teicu to, ka Rīga nestāv tuvu tas, cik ļoti tur smird. Un, nu, iespējams, tā ir maksa, kas jāmaksā par modernu kulturālu pilsētu. Jā. Zinkā, tomēr latviešu cilvēku, vai ne, cik mums daudz meža ir, mēs pieredzuši pie silta gaisiņa, tomēr mēs gribam siltnē smažīgu gaisiņu, mēs arī Rīgā gribam tādu smažīgu gaisiņu. Es domāju, ka tas ir pilnīgi iespējams. Dabai Rīgā ir jābūt tuvāk, mums arī ir Rīgas meži un arī ārkārtīgi daudz koku, kas ir tiešām ap Rīgu.
kur šobrīd tiek izcirsts arī visādās kailcirtēs, piemēram, ka vienkārši vesels reģions tiek izcirsts, nu, patiesībā viņus vajadzētu labi iekārtot, lai cilvēki tur var iet un pastaigāties, izveidot taks un tā tālāk. Un, nu, par to gaisa piesārņojumu tur var runāt, piemēram, par arī ogļu izmešiem, kas ir bijuši gan izplūdes gāzes, gan kanalizācijas un tā tālāk. Nu, ok, nu sākot varbūt ar vienu, nu ir tas, ka, piemēram, ogles mums vajadzētu pēc iespējas mazāk censties pārkraut. Vispār šobrīd viņas bija pārkraušas salīdzinoši tuvu centram, viņas tad pārcēla uz Krievsalu, tā saucamā pie Boldrājas, un tad tur cilvēki sūdzās par to, ka viņiem ir piesārņojums no ogļu putekļiem. Tā kā ilgtermiņā... Vajag siltināt ar soju, es domāju, visu. Kas tad? Vajag ar soju siltināt visu. Soju siltināt? Jā, jā. Okay. Nē, nu jā, nu un tad, protams, ir arī jāstāda koki, lai, lai tie arī aizkavē gan, gan skaņas, gan, gan šos te ogļu putekļus, gan izmešu piesārņojums. Nu, teiksim, tas viss ir tāds komplekss risinājums, lai mēs padarītu Rīgu draudzīgāku cilvēkiem. Mm. Jā, bet man ir jautājums vienmēr, kad es dzirdu šādas te sarunas, nu, tā kā tas liekas tik viegls risinājums. Jā, nu, sastādīt kokus, man liekas, katrs tā kā piekrīt. Jā, nu, protams, jā. Koki ir labi. Un es nesprotu, nu, es esmu skeptisks par to, vai tiešām vienkārši valdības ir tik ļaunas, ka viņiem ir tāds, nē, mēs negribam stādīt kokus. Ka tur ir kaut, nu, vai ir kaut kādi praktiskie iemesli, kāpēc tas netiek darīts, vai tas aizņem daudz naudu, vai kas ir problēma, kāpēc tas netiek darīts? Ja mēs tagad viņus abus divus ielikt Rīgas domē, viņi ļoti ātri nonāks pie kompromisu un pie visādām labām lietām, un teikt arī sliktām lietām. Bet es domāju, ka tur gaļiem aizmigurē, ko čovaka vai nekas pasaka, ka šito es negribu. Ne, es vienkārši, teiksim, saprotu, kur teiksim, pazūd naudu, jo džekiem vajag sev naudu, un tad viņi tur iztērē kaut ko. Bet tiešām, nu, kur ir kaut kāds praktiskie ierobežojumi, kāpēc netiek tā koka stādīšana, jo noteikti kaut kādi ir. Nu, kur hidra rizes, par kuriem mums īsti nestāst? Ne, nu, es pieņemu, ka ir teritorija, tik cik ir, ķipa, vai ne, un tur ir biznesa intereses, es gribam uztaisīt tur kaut kādu dzīvokļu kompleksu. Ķipa. Ne, bet ja tur nāk, teiksim, kokiem, kas ir sastādīti gar ceļiem, nu, es nezinu, vai tur ir problēma, ka tev jāuzrok visi ceļi un jāber melnzem, lai viņiem būtu saknēm vieta, vai, nu, kas ir praktiskie ierobežojumi šim te, vai jums ir kaut kādi... kādas nojausmas par to. Nu, tā iepriekš ir bijusi tāda relatīva vienaldzība. Ja apstāsts uz Marsa parku, nu, tur Rīgas interesi nav ņēmts vērā, vai ne? Mēs tagad būvēsim valsts drošības iestādēm ēku, lai ar izcirstiem kokiem, kuri tur stāv, nu, 100 gadus. Būs tūkstis. Vai ne? Un, nu, teiksim, mēs to ēku būtu varējuši būvēt kādā teritorijā, kas atrodas pie grausta vai grausta vietā vai degradētā, nu, tā kā tā. Bet tur tika izvēlēts tieši šis spots, vienkārši ignorējot to, ka cilvēkiem varētu vajadzēt arī parku. Tas pats arī ar jauno koncertu zāli potenciāli. Nu, tur vienkārši okay, tā kā bija lēmums, ka mēs būvēsim šeit, un tur, protams, ka tur vajadzēs arī kokus, cirs un tā tālāk, bet kaut kādas citas intereses vai vienaldzība ir nākusi tam pāri. Nu, teiksim, nav neviens tam sistemātiski pienācis. Nu, labi, tas ir, teiksim, parki tieši, bet, nu, runājot, sastādīt, nezinu, uz Brīvības ielas vai uz Barona ielas, uz gājēju celiņa kokus, kas ir, nu, teiksim, daudzās konceptuālās bildēs, kā varētu izskatīties Rīga, vai kāpēc tas netiek darīts, vai jums ir idejas, vai tā ir tiešām bijuši tikai ignorants par to, ka mēs neesam apzinājušies līdz šim vērtību tam, vai arī tam ir kaut kāda praktiska ierobežojuma, kas tam traucē. Domāju, ka tur ir tā kā mazliet no kaut kā ir, piemēram, viens varbūt ar tavu minētā ignorēns, bet arī no tie arī tas praktiskais viedoklis, jo mēs skatāmies slavenāt Barona ielas remonts, it kā arī, nu, ļoti daudz tur netika darīts, bet cik tas ilgi ievilkās un cik haotiski un tā visa kvalitāte un tajā ziņā, kad tikai lai mazliet nomainītu bruģi, ka tur veseli, nezinu, es tik neatmešu precīzi, cik tur vienkārši, nu, gadu bija mocības, to ielu nevarēja izmantot. Tur atkal raka no jauna, jo atcerējās, nu, varbūt arī kādu krūmu iestāvis. Tagad Čaka ielā, kur tiešām katru gadu tiek uzrakta iela, ķipa, uz kaut kādu pusgadu, tagad pagājušajā gadu bija cik mēnešu uzraksts, un tagad atkal ir viss uzraksts. Tur atkal tas jautājums, kas to darīja un kāpēc, nu, vienkārši ir paņemts nekvalitīvs pakalpojums, un šī ziņā arī es domāju, kad ja vienotos par kvalitīvu un arī praktiski izdarām risinājumu šim koku jautājumu, arī tā nebūtu problēma arī vairāk tos koku apstādījumus veikt gan pašām ielām, jo, piemēram, tās zonas, kur tie koki tiešām ir ļoti, ļoti, ļoti maz salīdzinot ar citurie, tur arī uzreiz efekts redzams, ir daudz karstāks, pats gaisa piesārņojums ir diezgan, nu, sliktā kvalitāte un šādā veidā mēs arī varētu daudzās, nu, ikdienas problēmas atrisināt. Vienīgi jautājums, kā to izdarīt, lai būtu tas balans, gan praktiskais risinājums, gan arī viss pārējais, lai būtu, visi būtu ieguvēji. Igar, vai tu ir kaut kas kā papildināts?
es atkal domāju par tiem praktiskajiem ierobežojumiem, un nu, man tiešām tas, kas man atminās, tas ir tāds kaut kādā ziņā vērtība vai paaudžu vai domāšanas jautājums, kas ir bijis līdz šim, ka, nu, ka tas vienkārši tā kā palaist garām, līdzīgi arī ar velociliņiem, man liekas, man gribās šos abus jautājumus likt kopā, jo nu, tad, kad būvē, tad it kā bez maz vai konsultējas, neņem vērā, tas kaut kur pazūd, nu tā kaut kā notiek. Un tad vienkārši iepriekšējiem paudzēm ir, viņi redz tā kā bruģētas ielas bez kokiem, viņam ir tāds foršs, es esmu pilsētā. Nu bez maz vai ne, nu, nu kaut kas tāds tur Runājot par piesārņojumu, ko mēs darīsim ar 5G, vai ne, vai mums ir jāuzmanās no 5G Rīgā, vai ne? Beidzot, īstā jautājuma. Kā, ko ar 5G darām? Es Facebookā lasu, tas baigi slikti, jā, ko mēs darīsim. Jā, mums aizbrauc, viņi tā turēs pa gabalu no tā. Ko mēs darīsim ar to? 5G. Vai Rīgā būs 5G torņi vai ne? Man, zekal, varbūt personīgais viedoklis to, ka es šī gadījumā neredzu nekādas problēmas ieviest 5G, jo tomēr nu, viss attīstās uz priekšu, un tas arī ir laika jautājums, kad tas tiks kvalitīvi ieviests un kā tas tiks ieviests, jo nu, tehnoloģija tā turpinās attīstīties, es teiktu, pat mūžīgi uz priekšu, un šis arī man, ja nemaldos, ar katru to gāvai lielo tādu tehnoloģijas grūdien ir bijuši šādi mazie skandāli, piemēram, ak nē, šis ir slikti, tas izraisa tādu slimību, to mēs visi bez mazā izudīsim no eksistences, kur sakal tāds sakal vienkārši ir tāds mazais burbulīču plīsums, kad cilvēki pieraduši pie vienas lietas un tā kā, neteiksim, baidās no kaut kā jauna, bet, nu jā, bet tas ir Es uzskatu, ka 5G arī laika jautājums, kad tas tiks ieviests, un tur no tā īsti nevar izvairīties. Tikai nevajag no Huawei ņemt tos torņus. Tur ir fucking ķīniešu spiegu softvērts iekšā, un tas nav joks. Jā, nu, es arī gribēju Nekas nav joks šeit vispār. Nu, es arī gribēju pieminēt par to, ka mums ir nu, jādomā par tām drošības interesēm tiešām, lai tas 5G kaut kāda informācija, kas tur tiek transferot, viņa nenonāk uz Ķīnu. Jā. Varbūt tā vienkārši sakot. Kas ir nu, autoritāra valsts un tā tālāk. Bet nu, otrs ir tas, nu jā, es laikam gribēju papildināt tevi, ko tu teici par to, ka jaunās tehnoloģijas rada pretreakciju. Nu, mēs varam atcerēties kaut kādus ludītus vēsturē, kas bija vienkārši tā kā demolējuši fabrikas, kurās cilvēki ar roku virpoja audumus kopā. Vai ne? Un viņiem šķita, ka tā ir civilizācijas beigas. Industriālā revolūcija bija kļūda. Varbūt viņiem bija taisnība. Savā ziņā taisnība. Varbūt viņiem bija taisnība. Piemērot, tev arī madāts arī atceries smiegli gadījumu no vēstures, kad, ja nemaldos, Spāņu gripa, kas bija viena no tām lielām plosošajām slimībām 20. Gadsimta sākumā, arī bija īsi pēc tam, ka parādījās pirmie radio, un arī tur, piemēram, bija, bija tāds narratīvs, ka visi radio tūlīt iznīcinājis pasauli, un 100 gadus vēlāk mēs visi joprojām ikdienā klausamies radio, mēs joprojām elpojam un dzīvojam. Jā. Tātad mēs esam pār 5G. Nu, skaidrs, ka ieiet politikā, tas lobijs tevi tiemēr, tomēr satver, lai no kuras partijas. Es tādus parunājuši. Varbūt Nacionālā savienība taisnīgums ir tāds alternatīvs viedoklis. Iespējams, tas kā saskaņa varētu tomēr izvilkt šīs vēlēšanas un uzvarēt, ja viņi ieņem stingru pozīciju pret 5G. Bet nu labi, tā metot joks pie malas. Kāds joks? Teiksim, ir cits... Tāda lieta Rīgā, kas jau atšķirībā no 5G, jau ir uz katra stūra un tomēr tiešām bojā cilvēku dzīves, man šķiet, ir teiksim tā, nu tās uz ielām esošās tās mikro kazīno spēļu zāles. Laimētavs. Fēnix, jā, nu konkrēti un kodi Olimpika un tam līdzīgi. Mm-hmm. Protams, ar Lombardiem, kas nāk līdz. Jā, un nu, cik es atceros pēdējo reizi par to bija tas, ka nu, tas sanāk Ušakova vēl valdības laikā, ka tika kaut kādi projekti veikti pret to, un tad bija pretreakcija no Zuzāna par to, ka viņš viņus tiesās un tik viegli neies prom, un tas, ka nebūs vairs mākslas Latvijā, jo viņam nauda nebūs, nu viss tas tur. Es pirmkārt neesmu īsti, nevarēju īsti atrast, kādā stadijā pašlaik ir šis likumprojekts, vai kas tas bija, vai tas ir turpinājis gāt, iet uz priekšu un ne, un tad otrs, kāda tad būtu, teiksim, vai jūsu partija kaut kādās pozīcijās ir nostāja par šo te, vispārīgi. Jā, nu, un varbūt personīgi arī, jā. Jā, nu vienmēr ir bijis. Tā jāpiekrīt visam partijai. Nē, jā, vienmēr ir bijis tas mūžīgais joks, kā var pateikt, kad ir civilizācijas pazīmes, kad ir tā izveidojis trīs turis, kur ir Fēnix, Diennakts bārs un kaut mazais tur Super Neto vai Rimi. Tā kā tajā ziņā es nu, pieļītu to, ka šīs mazās azartspēles, kā visi Fēnix, Zilie Dimanti, Džokeri un tā tālāk, nu,
viņi reāli ir daudz un tā ir problēma, un es domāju, ka viens kā risinājums būtu šīs mazās zāles tomēr aizliegt, likvidēt, un lai būtu tomēr tas tomēr kazino un azartspēles arī vienmēr iedos kaut kādas investīcijas, kaut kāds ienākums, bet tad viņas tā diezgan limitēt. Un uz... Tos lielos atstāt, vai ne? Tos jā, nu, man liekas, teiksim, Vēcrīgā var lielos, kur turisti iet, bet līdz, lai nav tā, jā, ka... Jā, līdzīgi tieši varreiz vīmēs es domu vilcens to, ka mēs viņus kontrolējam un limitētā veidā, piemēram, kādos lielākajos hoteļos ir tie saucamie kazino, vai arī tomēr ir tāds viens liels centrālais kazino. Varbūt kā viens piemērs, tas pats, ka tepat Vecrīgā ir tas saucamais Voodoo kazino, kur tādā ziņā tas būtu ok, lai ienāktu arī tā turistu un vēl vietējo, ja ir vēlme investīcijas un ieguldījumi, bet nu, no, tiešām nav tā kā tāds mūžīgs lāsts, ka tu ej kur mikro rajā un tu skaties, ir zilais dimans, 100 metri, Jokers 100 metri, Phoenix un tad vienkārši tu pats gribot, negribot nevar izvairīties, un šis laik ir acu priekšā un tad tā arī rodās cilvēkiem dažreiz tā atkarība, kad nu vienreiz jau pamēģināšu. Nu, tu ej no darba mājās un tev ir pa ceļam un tev tāds jā, nu ieš. Nu ie, ja tev būtu uz Vecrīgu jābrauc, nu tu nebrauc. Un ja nu paveiksies, man varbūt uzvarēšu loterijā un tad nu un tā vienmēr tur, ja nu paveiksies un tu to neveic un tu ieslīgs tie atkarībā un tajā bedrē un tad beigās nu ir tā, kad ir daudz tie azartspēļi atkarīgi ar šo te, ka netiek vaļā vairāk. Jā, nu es arī varu piekrist, ka tur ir piemēram viens praktisks solis ir palielināt to automātu skaitu minimālo vienā konkrētā spēļu zālē, kas uzreiz liks aizvērties ļoti daudzām tām mazajām, kas ir apkaimēs, kur viņām tiešām noteikti nav jābūt un atstāt, jā, tur, kur tas ir iespējams pieņemams, ka tas ir hoteli un tā tālāk. Nu, un ir arī cita veida, kādos mēs varam un mums vajadzētu ierobežot azartspēles, Un otrs puses varbūt komentēt par finansējumu kultūrai, nu tam nevajadzētu būt vispār atkarīgam no privāta cilvēka, kas ziedo savu naudu, vai ne? Mums vajadzētu vienkārši nodrošināt kvalitatīvu finansējumu no valsts un arī no Rīgas pašvaldības puses kultūras pasākumiem. Nu tā kā, jā. Jā. Ļoti labs Twitterī jautājums no viena Twitter lietotāja. Tieši tiem, kas kandidē uz Rīgas domas amatiem, ir... cik pareizos vārdus pēc kārtas un bez šmaukšanos jūs atcerties no grupas astronauta dziesmas daļa Rīgas? Vai šis ir live? Nē. Jūs zinat, tāds dziesma, nu, kurš zina vairāk vārdus pēc kārtas? Tik dzīmīga dziesma, tu biji kaut kas pēc... Var nedziedāt, var dziesmas nosaukt. Septīto tramvai kaut kas bija, vai ne? Yeah. Tā daļa Rīgas, tā daļa manas jā, Rīgas. Jā, visvai, uzreiz, kas pirmais asies ienāk prātā, ir tā mana Rīga, tikai man, daļa manas Rīgas. Kad, no tālāk. Ko tu sakautrējāties, puiši? par feņkām varam runāt, par astronaut nevaram, bet nu labi. Nu, mēs par saimnieciskiem jautājumiem. Jūs neesat mums dziedātā, jā. Jā, vakaros nepiestrādāju, ka karaoke eksperts. Bet ko vadā? Jūs būsiet tie, kas... Birojo sēž un raksta likuma projekts, bet ne tie, kas iziet publikas priekšā un pārgriež lenti, nezinu, tur jaunajam... Laiku šajā pašā sākumā savas karjeras. A kas tu beigās no Nacionālās apvienības vispār kandidēt? Cilinskis vai Smiltēns? Jūs visu laiku redzu viņus abus kodām reklāmām. Jā, šis ir tas princips, ka mēs... tas paritāts, ka mēs izveidojam kopējo sarakstu, ka Cilinskis ir kā ENA pārstāvis ar mēra kandidāts, bet un otrais numurs Edvards Smiltēns ir kā vicemērs, ka no mūsu kopējā saraksta kā. Jā. Es atceros Cilinski, man viņš cepīja čēles. Es Cilinski redzēju Suicide Boys koncerts, kas pa kādu vienīgo boomer tur dejoķi. Viņš tas mošs pitā uztriecās un virs. Un visos metal končos viņš ar savām brillītēm bez krāka stāv, tā kā respektu. Man arī vienmēr ir patīst to, kad varēja redzēt, kad ir tāda intervija, tur vēl nesen bijām, kad... Viņš tur atnāk uz Olīdu uzlaukos un treners, tāds mērķis tāds, valsts, kad atnāk Skyforger kreklā tur. Bet viņš, mēs gājām pie ielas kaut kādu rādīju Ivaram, ka tas ir tas, un viņš uzlaukā vispār neatpazina. Jā, es uzlaukā, kas pilnīgi cits džeks vai jā. A kas notika Baibu Broku beigās? Viņa ir ārā tāpat kā Putnis no partijas? Baibu Broku ir jā, ārā no... Īsumā viņi ir ārā no ENA dzīves. Jā, viņi tur kaut ko čomojās ar... Nu, jā, apmēram, ja nemaldos vienā no preses konferencēm, kā tas pat varbūt nebija Cilīns, bet kā kāds no mums pārstam teica, ka nu, nodevību nevienmēr var piedot, un diemžēl šādi ir bijis, kad cilvēkam ir izrādās personīgās, varbūt interesi ir svarīgāks pie sirds bijušas un izvēlās tur, kur...
personīgās intereses var labāk realizēt. Viņi tur arī kaut kādu finansējumu ar universitātēm muķie, vai kas ir bija? Kaut kas tur bija, kāds konkurss laikam arī, kāds nelaimīgs konkurss. Tur es precīzāk nezināšu, bet jā, ar viņu un NAS ceļi ir šķirti. Jā, jā. Nu, okay, mēs esam runājuši par partiju platformām, par tā kā jūsu viedokļiem, bet nu, mēs tikai pieminējam vispār mēra kandidātus. Varbūt jūs varat noreklamēt savu katras mēra kandidātu. Kāpēc viņi tieši būtu labi kā tā Rīgas seja? Jo man liekas, nu, viens ir platforma, bet otrs, nu, ja teiksim, visi iet labi un ievēl arī nākamreiz, nu, varbūt ir jauns Ušakovs, vai viņš būs labs Ušakovs mums? Kaut ko par to pašu cilvēku, tādu mazo, kaut, tā kā elevator pitch, ķipa par viņu. Nu, varbūt elevator pitch varu ātri par to pašu Enāru Celinski, kad tas ir cilvēks, kas pieturās pie saviem ideālajiem vērtībām. Es neteiku, ka viņš ir viegli salaužams, kā labs piemērs ir to, ka viņš ir vienīgais ministrs, kurš ir labprātīgi atteicies no sava amata, tikai tāpēc, ka viņam tas bija principi jautājums doties 6. martā un godināt latviešu leģionārus un mūsu Latvijas vēsturi, kad uzreiz viņš tika atlaists no amata un viss, kad nu, tas tomēr cilvēks ar vērtībām, uz kuru var paļauties, kad nebūs tā, ka pie pirmās iespējas varbūt kaut kas mainīsies. Un tie paši arī ziņā, kad viss šis aktuālais zaļais jautājums zaļā Rīgu tam līdzīgi, viņš arī vidas ziņā ir diezgan liels eksperts savā jomā. Yeah. Un, guriskot, es personīgi no mūsu pašu cilvēku loka, es lielāku vidas ekspertu nevarētu atrast kā Enāru Celinski, un viņš tiešām jau ir izplānojis gan statistika ziņā, gan viss, kas būtu Rīgai jādara. Lai tomēr uzlabotu un ne tikai vidas jomā. Jā. Jā, ok, Mārtiņš Staķis, gaišs cilvēks. Manuprāt, tā tīri personiski runājot, viņš ir tiešām cilvēks, kas ir palīdzējis savest attīstībai par, kopā ar progresīvajiem un izveidot patiesībā četru partiju kopsarakstu. Un, manuprāt, viņš ir cilvēks, kas tiešām spēja runāt, spēja atrast kopīgo ar dažādiem cilvēkiem, un tas viņam sanāk. Un es no viņa jūtu tādu, no tādu, teiksim, skandināvisko pieticību. Piemēram, viņš braukā uz savu motorolleru un viņš tāds salīdzinoši neformāls cilvēks. Un tu vienkārši spēji kaut kādā ziņā identificēties. Tas nav tāds cilvēks, kas... Iekāpj milzīgā džipā ar tonētiem logiem. Jā, tur tāds Range Rovers jā, kaut kāds, tur tonēti logi vienmēr uzvalkos. Jā, tur, nu tā kā, viņš tiešām tāds salīdzinoši relatable. Manuprāt, tas nāk arī no viņa tās pieredzes. Viņš ir, manuprāt, studējis Helsinkos un... Jā, viņš tiešām tāds ļoti draudzīgs. Es izvēlētos Cilinskas no šiem abiem, ja godīgi. Jums tas rietumu estētika ļoti patīk, jūs gribat uz rietumiem virzīties vairāk uz Skandināviju. Uz Ziemeļvalstīm, nu jā, nu kā, nu Kopenhāgena, tur Amsterdamu, tādas. Man liekas, ļoti foršas vietas. Tā runājot, nu tie ir vismaz tādās pašvaldības vēlēšanās, kur tomēr tie kaut kādi sociāli jautājumi nav tik aktuāli, tad laikam, nu, man liekas, tas būtu tāds pamat nošķirums starp jūsu divu kādām platformām un vismaz vīzijām ir, nu, attīstībai par ir tāda vairāk, teiksim, nu, ņemot piemēru no modernām rietumu valstīm un Nacionāla apvienība ir tomēr, nu, protams, progresu un attīstība, bet, nu, varbūt kaut kādā savā īpatnējākā veidā konkrēt mums Latvijai, Baltijai. Nu, jā. Nē, nu šobrīd mēs jau varam iedusmoties arī no Viļņas, vai nē, nu tā kā mums nevajag tur skatīties tik ārkārtīgi tālu, nevajag. Jo Viļņā jau daudz, kas ir ievies jau šobrīd viņiem ir, tur arī gājēja ielas un ūdens. Kas tas, ko Viļņa var no Rīgas mācīties? Starp citu, viens pateicis jautājums, ko pie jums dara Bondars, viņš teikt ir jūsu partijā arī? Mārtiņš Bondars. Mārtiņš Bondars nav progresīvajos. Bet nu, viņš ir attīstībai pārējā. Es viņu redzēju kaut kādās reklāmās, kas bija arī tagadās dīvainās, un viņš tur tipo, vienkārši manāmi lasīja no lapas un visu laiku pārteicās, bet viņi tāpatās ir jūsu YouTube kanālā, es vēl nesaprotu, kas tur notiek. Viņš, man liekas, vispār Jackson nomainīs kaut kādas 10 partijas pēdējos 10 gadus. Atceros, viņš pagājušajās vēl bija, pie jums viņš bija reģiona apvienībā, vai ne? Pagājušajās vēlēšanās. Nu, es nevaru teikt pie mums, bet nu, pirms tam, jā, viņš ir bijis reģiona partijā un vēl tur, nezinu, kā tu minēji, jau tur vēl 10 varbūt partijās citās. Jā, man tas pats jautājums, kas ir tas, ko Viļņa vai Tallinna var no Rīgas mācīties? Vai, nu, gan jau jābūt kaut kam? Ko mēs esam labi izdarījuši? Jā, ok, varbūt citārāk pagriežot to jautājumu, nerunājot par to, kas Rīgā ir slikti un kas nav sanācis, kas ir kaut kāds, nezinu, iniciatīva projekts, pašreiz jau esoša lieta, kas notiek, kas jūsuprāt ir ļoti efektīva un ko jūs noteikti kā turpināt darīt, nu. Teiksim, nu tā noteikti nav Rīgas satiksme, bet es nezinu, vai varbūt kaut kāda infrastruktūra vai kaut tāda, kas Rīgā jau notiek, nu, iepriekšējā valdībā. Kaut kam jau foršam jābūt, vai ne, kaut kam pozitīvam tajā Rīgā, vai ne? Nu, kas būtu tas, ko jūs neapgāst no iepriekšējās Protams, valdības? Protams, savā ziņā
tu uzreiz minēji, ka, protams, Rīgas satiksme, ne, bet es gribētu teikt, ka kopumā, ja neskaita visas tās, tomēr korupcijas izmaksas un finanses jautājums, kad infrastruktūra un sabiedriskā transporta satiks tādā ziņā, es pat teiktu, ka Rīgā ir diezgan labāk kvalitāte, jo, piemēram, Es atceros, ka es pirms daži jaunie tramvai ir diezgan forši. Nu, tas ir viens, bet arī viss to tā pieejamība, kad var tiem tiešām ļoti ērti, piemēram, es dzīvoju Čiekurkalnā un tikt uz Rīgas man ļoti ērti saizai iesaižos tramvai un taisnā līnijā līdz pat centram. Un kas, piemēram, ir bijis, ja mēs runājam par tuvākajām valstīm, tā pati Tallina, vai arī mazliet tālāk, pirms dažiem gadiem biju Vīnē, Austrijā. Tur reāli man šķiet, ka ir diezgan liels haoss šajā jomā, ka tur tiešām mēram, nu tagad bāc, nu kurā man jākāp ir, vai es tūlīt neatmodīšu vispār citā pilsētā vai tamlīdzīgi, ka tajā ziņā, ka nu Rīgai arī ir savas priekšrocības un bonus. Bet skaidrāk, ka... tu vienkārši saprot to transporta sistēmu, gan jau Vīnē cilvēki dzīvo arī saprot, ka viņi atbrauk šajiem, viņi nesaprot, kur man likties. Bet no otras puses, man liekas, bet ir tā, ka Rīgā ir ļoti pieejams, nu jā. Tiešām, lai kur tu atrastos, gan vienmēr kaut kur pietiekam netālu ir kaut kas, kas kursē pietiekam bieži. Mums tev transporta ir tāds pieredzē. Smukāk, tāda foršāka, man liekas, tā kā, ķipa, viņā tāds bišķiņ bomžu vibes bija, es teikšu godīgi. Tā kā Rīgā pirms 10 gadiem bija tie vecie. Mēs tagad neesmu pēdējos divās gadās, varbūt viņi tiešām ir riktīgi tur uzkāpuši, bet... Nē, nu, grafiskā dizaina ziņos tas balts ar zilo ir ļoti labi, teiksim, Tallinā, kur es dzīvoju studējot, nu, tur viņi bišķi nesmukāki. Jā. Igor, kas ir labs Rīgai šobrīd? Manuprāt, Rīgā ir... Nu tāda ir ārkārtīgi forša tā kultūras dzīve, nu pieņemsim tas pats Tallinas ielas kvartāls, vai ne, tāds mums ir daudz līdzības. To jūs neaizlaiksiet, mēs nesabīsiet. Tījos, ne. Nu jā, tās ir tādas iniciatīvas, kur cilvēki jau ir ārkārtīgi mākslinieces, kuras var vienkārši dot papildus resursus, atvieglot pieejamību un tā tālāk. Piemēram, mums katru gadu notiek Staro Rīga. Absolūti brīnišķīgi pasākums, kur, protams, varētu tur izcelt dažādās apkaimēs un tur arī izveidot ārkārtīgi interesantas instalācijas un tā tālāk. Jo, nu, tas, kas mums šeit ir ārkārtīgi forši, ir, ka mums ir tiešām šie mākslinieciskais centrs un mums ir tie cilvēki, kas vēlas to darīt, vajag tikai dod viņiem iespēju. Jā, ļoti labi. Nu, jā, tam es piekritīšu arī, nu, dzīvojot Tallinā, man kaut kāda sajūta ir tāda, ka nu, studijām forši ar brīvo transportu un tur moderniskumu un kaut ko tādu, bet kaut kā viņi nejūtas scenes. Tik dzīve, viņi nejūtas tik dzīve Rīga, kā Rīga. Šarms, jā, un tā kā, gudvārds, es vienkārši pareizi, nav mans azvērstības teorijas par Igauniju un Tallinu, bet arī, nu, to pašu tā piemēdā Tallinu, kad, nu, vienmēr, kad esmu tur bijis ciemojis, nu, mazliet trūkstās dzīvības un tā kā, nu, tāda patukša laikās, tā kā vienmēr forši viņiem ir sakopta vecpilsēta, labi, jā, es apstos skaistas mājas, viss kārtība, ej tālāk, okei, paēdu, tur, nezinu, ednīcā, tamlīdzīgi visi forši, bet, nu, un bez tāda īsti vairāk jau nekas baigi nav. Tie paši laikā, nu Rīgā var just to dzīvību, te visur kaut kas apkārt notiek, gan Pārdaugavā, gan šajā Daugavas pusē, tā kā, nu, pat arī man liekas fenomenāli, kad ir tā kā divas dažādas Rīgas, vēl katra savu kultūras ievirzēm, kāda, nu, piemēram, notiek lietas Pārdaugavā, kā šeit notiek. Arī viss šie, arī Igora minētais Tallinas ielas kvartāls, ir Āgenskalnā Kalnciem kvartāls, vēl tagad ir tuvāk centram Spīķeru. Tā kā izveidojas tāds, nezinu, mazas ekosistēmas, tāds burbulīši, kur katram ir vēl tās mazas specifiskās iezīmes, lai kur tu ietu Rīgā, vienmēr būs kaut kas jauns un kaut kas foršs, ko var piedzīvot. Nu jā. Jā, Rīga tāda krāsēnas šie tādi salīdzinot ar citām. Rīga forši. Cits tāds solis. Man patīk Rīga. Es arī mīlu Rīgu. Es mīlu Rīgu. Rīgas zonas kandidāts. Man patīk Rīga. Jūs starp citu abi būsiet tā kā iekšā, ķipa Rīgas domā, ja jūsu partija, ja jūs partijām ies labi. Ja viņiem sazīmē pietiekams plusiņus. Tiešai, jā, protams, tas ir atkarīgs no vēlētājiem. Jā. Es personīgi esmu 19. Numurs, un tas arī ir, nu, jautājums ir, cik mums būs pārstāv. Vietas ir? Kas tarp? Cik ir vietas? Kopumā Rīgas domā ir 63, nemaldos. Un jā, kad esmu kā 19, arī, protams, ir atkarīgs no vēlētājiem, cik daudz plusiņus man ievilks, varēja, cik būs liela partijas pārstāvniecība, bet tā kā, jā. Jūs būtu deklarēt Rīgā, par ko jūs balsot? Apdīv. Es nezinu. Man ir grūti pateikt. Nu, man ir liela iespēja, kas balsot par attīstībai par jo vēsturiski, tā kā tas būtu viss tuvāk man, bet, nu, es nezinu. Dzirdot cits cilvēks, tomēr es teiktu, ka man skeps par citām partijām pazeminas, un tādās ņem, man liekas, ka tomēr Latvijā varbūt viena lieta ir tāda, ka savā ziņā kaut kāda varbūt politika konkrēta, tā kā frāzēs nav tik uzticama, man liekas, Latvijā ir ļoti jāskatās, kas ir tie paši cilvēki, kas ir iekšā partijās. Jā, Mārtiņu Bondaru, viņš tur var teikt, ko visu laiku. Jā, nu kāda ir tā vēstura un vispārējais, jo, nu,
teiksim, ja skatītos uz Ušakovu, varētu teikt, ka viņš ir sociāldemokrāts un tālāk, bet, nu, man liekas, neviens tāds, nu, tīri ideoloģiski sociāldemokrāts neuzskatīja to, ka Ušakovs ir ļoti tuvu viņa politikai. Jā. Es arī nobalsotu par, es 100% nobalsotu par attīstībai pāriem progresīviem. Es visu izsvītrotu arābu sastātu vienu manu radinieci, kur ir ļoti labs cilvēks un kur es ļoti mīlu, un viņai izdotās. Nu, es droši vien par Nacionālo apvienību un Latvijas... Ja man nebūtu radinieci, tad es iespējams, jā. Jā, jo vienīgais jūtos nedaudz nodots, jo es pagājušajā reiz ieliku to plusiņu bye-bye brokai. Beigās bija tā visa huiņa, bet, nu, es nezinu, jā. Droši vien jau, ka es nebalsotu. Mārpēc balsoju par laikam zaļiem zemniekiem. Es nebalsotu vispār, jā, beigās. Es domāju, ka es nebalsotu vispār, jā. Tev slinkums iet. Tas ir baigi. Nu, tas ir ārkārtīgi svarīgi, lai cilvēki nāk balsot. Vai ne, idioti. Man bišķi citādi. Bet ja viņš neuzticis, ka nobalsos pareizi, ja viņš zina, ka lai kam viņš nobalsot, tas būs nepareizā izvēle. Tā domāšana man ir apmēram. Tur tad vienkārši ir jākonsultējas ar kādiem saviem draugiem, piemēram, par ko viņi balso. Jo, ja tagad skatoties uz jums saviem diviem, man tāda sajūta, ka neko jūs īsti neatšķirties, lai gan jums tās, tie partiju nosaukumi tik dažādi ir, vai ne? Bet jums, jūs visu laiku piekrītu viens otram. Jūs esat draudzīgāk viens ar otru ar mums, un tāpēc, nu, tas tā. Nu, jāgaida līdz beigsies vēlēšanu cikls, un kad sāksies, varbūt tur, nu, labi, neteiksim, jādala sila, bet kad nu, varbūt parādīsies kaut nozīmīgāk droši, konflikti, tad jau mēs to redzēsim, bet, nu, okay, pirms tā kā, nu, varbūt mēs esam uzdevuši viskodas jautājumus, vai jums ir kaut kas tāds, ko jūs varbūt bijāt domājuši pirms tā kā šīs te sarunas, kas bija kaut kas, ko jūs varbūt domājat, ko jūs gribētu pateikt, vai saruna, par ko jūs gribētu runāt, kas nav pajautāt. Jā. Bet varbūt, kam jūs esat sagatavojušies, vai kam jums ir palikusi kaut vēlme vēl pacelt. Nē, nu, man svarīgākais tiešām ir tas, ka lai cilvēki nāk balsot, pat ja pirmo reizi vai ne, un vēlēšanas notiek 26., 27., 28. un 29. augustā, un tas ir ārkārtīgi svarīgi, ja tev ir iespēja, tad nāc balsot. Jā, tā kā jau es teicu, protams, ir svarīgi nākt vēlēšanām, arī kā iepriekš teicu, kad arī man pašam kā jaunietim, un es domāju, kad arī es uzskatu, ka citiem jauniešiem būtu pienākums tā kā ieguldīt savā nākotnē, jo galā, nu, kas tad tie Rīgā pēc tiem 30-40 gadiem dzīvos, tie būsim paši mēs, un tad kāpēc tomēr neieguldīt, neizveidot vietu, kur mēs paši arī gribam atrasties, jūtamies ērti un gribam dzīvot, kā 20... Kurš bija 25? 25 gadsimts vai kurš? Nē, datumi. 26, 27, 29, 28 un 29. Svarīgais datums. Četras dienas jums ir. Jā, četras dienas. Jā, droši izvēlamies, varbūt pajautājam kādam tuviniekam, radiniekam viņu viedokli, vai arī paši formulējam savus viedokļus, pa ko vēlamies atdot savu balsi un esam aktīvi. Nu, un es domāju, ka arī droši var rakstīt mums abiem Facebookā, vai ne? Jā, nevienam nekožu, man ir droši Facebookā pieejams. Šī mums tāda eksperimentāla mazliet epizode, un mēs parasti smējamies par kakām un bomžām, bet šoreiz uzaicinājām jūs, un ir diezgan interesanti, bet Sims arī bija tāds nobeidzošais jautājums, un ne, bet varbūt ir kaut kas, ko jūs gribat pajautāt mums kā Rīgas nedeklarētiem jauniešiem. Jā, varbūt kas būtu jānotiek Rīgā, lai, nezinu, mēs atbrauktu, lai deklarētos kaut kas tāds. Nu, ko jūs gribētu? Jā, mums man, protams, būtu vairāk jautājums, jo tā kā, nu, protams, mēs katrs dzīvojam savā burbulī, un es negribētu teikt, ka mēs, zinu, visi jaunieši esam tur melnbalts vienādām idejām domāt tamlīdzīgi. Varbūt man, kas mani interesētu būtu, varbūt jūsu viedoklis, kas tad tieši ir jauniešiem tas svarīgākais Rīgā vai vispār kopumā Latvijā, nu, kas ir tas, kas uzrunā un jauniešus? Man liekas, tagad tā kā pagaidām svarīgākā lieta droši vien būtu transports, ko es biežāk dzirdu, ka tā kā jā, tipa, jaunieši gribētu, lai būtu vienkārši lētāk tipa, braukt, un šeit un arī, ja tu nestudē vai ko, tipa, kad es tomēr paņem baigi lielo budžetu no tava budžeta vai nedaļas, un tā man liekas tāda lieta, par ko es visvairāk dzirdu. Un droši vien arī kaut kas par īrēm, kaut kas pārāk dārgi īri, bet es nezinu, cik vienkārši liela var vajag, lai ir, kaut ko. Manuprāt, vajag, lai ir, vienmēr jauniešiem ir darbs, kur strādāt un būtu drošības sajūta. Vajag darbu. Drošības sajūta. Vajag naudu. Un naudu. Lai labi ir. Nu, man liekas, tā kā, nu, vispār runājot par tā kā, varbūt psiholoģiski, kāpēc ir tā, ka jaunieši tomēr maz balso un kāpēc tie ir pensionāri, kas balso visvairāk. Nu, protams, tur varētu teikt vienu atbildi, ka pensionāri balso par to, lai viņiem pensijas paceļ ko tādu, bet man liekas, nu, tie ir tas, ka varbūt, protams, jaunieši tā kā personīgā līmenī ir ļoti ieinteresēti politikā, bet, nu,
nu, vienmēr tomēr tās politiķa kampaņas un reklāmas, kā mēs jau apspriedām, vienmēr liekas tāds, nu, bišku cīniskas un ka tev mēģina kaut ko tur pārliecināt un neizveidot tādu uzticību. Uz skuteriem brauc, un vienkārši tas, ka vācu cilvēki balso vienkārši par sejām, ko viņi pazīst, nu, par tiem politiķiem, kas viņu sirdīs ir ieguvuši uzticību. Nu, es nezinu, kā tas, kā to var izdarīt jauniešiem, kam nav tik ilga pieredze politikā, bet, nu, jā, tas būtu, kā tu vari īsā laika posmā, nerunājot tīri par kaut kādām, tur, nu, ko tu saka, ko darīs, bet kā tu vari izveidot tiešām uzticību, tas, ka tas cilvēks tev paskatās un domā, ka tas, tā kā, nu, jā, es par viņu gribu aiziet nobalsot, jo, tā kā, es gribu, lai šis cilvēks tiešām būtu tur iekšā. Es tieši teiktu, ka jauniešiem tagad ir stipri vairāk un izpratnes par politiku un tiem visiem procesiem, kā... Jā, bet par amerikāņu politiku. Un par amerikāņu un par kaut kādu tur abstraktu filozofiju, bet, man liekas, viņiem nav tā saikne ar tīri to praktisko politiku un ar cilvēkiem, kas ir politikā. Visiem viedoklis par, tīpā, Black Lives Matter, bet nevienam nav viedoklis par, tā kā, to, par staķi. Kā par pilsētu. Par, visiem viedoklis par Black Lives Matter, nevienam nav viedoklis, piemēram, par Baltkrieviju. Nav viedoklis par to, kas noteikti tieši, apkārt. Tā kā tā, jā, nu, milzīgs paldies! Milzīgs paldies jums, ka atnācāt. Salīdz sāk spīdēt. Jā, mierīgajām balsīm. Sākās ar lietu. Gaisma ceļ galā. Jā. Varvīgs, un man liekas arī tu līdz iespīdēs iekšā. Noteikti šoreiz neaizmiršiesim uztaisīt bildi. Jā, tas ir svarīgi. Mums jāuztais bildi ir. Bildi noteikti jāuztais. Paldies, ka uzaicinājāties. Bija paši to jums. Labi, paldies jums. Paldies.